No Mozus grāmatas, pirmā Mozus grāmatā, 5. nodaļā, no 22. panta, ir tāds notikums vai stāsts par Enohu, tāds vīrs Enohs. Par viņu, ziniet, tur gluži vai gaužām maz ir uzrakstīts. Ja mēs gribētu atrast kaut ko par viņu, cik nu daudz ir sarakstīts, pa lielam te mēs arī esam 5. pantos, gan drīz vai ietvērta visa viņa dzīve. Un par viņu nekas īsti cits nav pateikts, neko citu viņš darīja vai kā viņam gājas, bet bija teikts, ka viņš savas dienas vadīja ar Dievu. Enoks savas dienas vadīja ar Dievu, un pēc tam viņu vairs nebija. Pēc tam Dievs viņu paņēma. Pēc tam Dievs viņu paņēma, bet kāpēc viņš viņu paņēma? Tāpēc, ka Enohs vadīja savas dienas ar viņu. Pirmā Mozes 5 no 22 līdz 24 mēs izlasam sākumā. Un tur ir rakstīts tā, ja, pirmā Mozes 5, 22 līdz 24. Un Enohs vadīja savas gaitas ar Dievu. Un pēc Metuzāla dzemdināšanas dzīvoja vēl 300 gadus un dzemdināja dēls un meitas. Un viss Enoha mūžs bija 365 gadi. Un Enohs vadīja savas gaitas ar Dievu, tad viņa vairs nebija, jo Dievs ņēva viņu pie sevis. 65. gados vīrs sadūšojās, labi, nevar teikt sadūšojās, tad bija drusim viss savādāk. Tajā laikā, kad mēs lasām, viņu mūžs bija stipri garāks, viņa dzīvoja. Šis pats Metuzāls, ko dzemdināja Enohs, par ko ir rakstīts, viņš ir pieminētais cilvēks, kurš ir ilgāk nodzīvojis, ir 969 gadus. Bet stāsts ir, ka Enohs 65. gados Viņš dzemdināja un pēc tam nodzīvoja vēl 300 gadus un par viņu ir pateikts, ka viņš savas dienas vadīja ar to kungu. Šodien mums 65 gadi jau pensija un arī lielākā daļa no vīriem viņu pēc statistikas nemaz nesagaida. Interesanti. Un viņš 365 gadus vadīja savu dzīvi ar Dievu. Izklausās, ka viņam drusku ilgāk sanāca nekā mums vidēji vadīt savus gaitas ar Dievu. Un cik vēl vairāk viņam arī, un ikvienam arī tajā laikā, bija dots tāds laiks, lai dzīvot ar Dievu. Vai tas bija vienkāršāk? Man liekas, ka jo ilgāks tas laiks ir, tur ir daudz vēl vairāk, vēl dažādas iespējas, vēl vairāk ir laika, lai arī nepaklausītu Dievam. Tā otra puse ir tik pat stipra kā tā viena. Ja mēs iemīlam Dievu, mēs staigājam ar viņu, mums ir prieks, mēs baudam visādā ziņā to viņa to klātbūtni, viņa to pazīšanu, bet arī otra puse ir tāda pati un skaidrs kā vieniem tā otriem, kā tajā laikā tā tagad. Dievs sagaida, ka mēs vadām savus gaitas ar viņu, ka mēs katru savu dzīves dienu vadām ar viņu. Un viņš saka, tas ir tā vērts. Katra diena, ko mēs pavadām ar to kungu, ir tā vērta. Tas ir labākais, ko mēs varam darīt. Tā ir milzīga svētība, jo mēs tad, kad mēs Salmam pamācībā 14. nodaļā ir rakstīts 14.26, Salmam pamācības 14.26, ir teiks, kas to kungu bīstas, tam pieder drošs cietoksnis, un arī viņa bērni būs tur pasargāti. Un tas notika tieši arī ar Enohu. Tad, kad mēs lasam to no 25. līdz 27. Pantam, 1. Mozes 5. nodaļā, tur, kur Enoks mēs sākam stāstīt, lasīt ar to. Un tur viņš rast, un Metuzāls bija 187 gadus vecs, kad viņš dzemdināja Lamehu. Pēc Lameha dzemdināšanas Metuzāls dzīvoja vēl 782 gadus un dzemdināja dēls un meitas. Viss Metuzāla mūžs bija 969 gadi, tad viņš nomira. Ar to jau, ka kāds bija gatavs un kāds dzīvoja un vadīja savas dienas ar to kungu, bija svētīts gan viņš, gan bija svētīti viņa bērni. Arī mums ir labi to ņemt vērā, ka ja mēs esam tie, kur esam gatavi meklēt Dievu un dzīvot un vadīt savas gaitas ar viņu, mēs paši gan esam svētīti, gan arī mūsu bērni un ikviens īstenībā apkārt ir svētīts. Un iespējams, tas, ja, protams, tāds varētu būt minējums, bet Dievs pēc tam Enohu paņēma projām. Viņš nodzīvoja 365 gadus, un viņš katru dienu satikās ar Dievu. Viņam katru dienu bija attiecības ar Dievu. Tas ir tas, uz ko mēs arī tiekam aicināt. Katru dienu ikdienišķas attiecības, ikdienas attiecības prasa laiku. Tās prasa kaut ko nolikt citu nost, lai mēs būtu attiecībās. Un ir labi tā pārmeklēt sevi, vai es labprāt no brīvas gribas ar labu prātu meklēt to kungu. Jo uz to mēs esam aicināti, ka mums ir attiecības. Nevis kā piespiedu kārtā, bet brīvprātīgi. Un es pieņemu, ka tā, nu tā, tāds iespējams minējums, ko es jau saku.
Bet tik labi Dievam patika būt arī ar Enohu, ka viņš saka, kāpēc, lai es nāktu varbūt katru dienu pie tevis, atunās pie manis. Tur ir foršāk. Nu, viņš vienkārši viņu paņēma. Nav teiks, ka viņš nomir. Nenomir. Es ticu, ka viņš nenomir. Mēs lasām, ka Dievs viņu paņēma projām. Viņš tik tūs, tik mīļš bija Dievam, ka viņš saka, es tevi ņemu. Es gribu, ka tu vari būt pie manis. Ja mēs vadīsim katru dienu ar to kungu, ja mēs meklēsim viņu katru dienu, tad mēs būsim tik tuvās attiecībās ar viņu. Un es nesaku, ka tas būtu interesanti, mēs atnākam uz draudz, es esmu viens pārējiem izveidošās attiecības ar Dievu, tik tuvs, ka esmu šodien viens. Neviena šeit nav vairs. Lai Dievs do, ka mēs vēl, gan jau, ka ir plāns, viņam noteikti ir plāns priekš draudzes, un savs laiks būs, kad mēs tiksim pacelt, un tad nāksim atpakaļ, un kopā ar viņu valdīsim, tā kā tas viss vēl gaida. Bet es joprojām atgādinu, ka mums ir iespēja vadīt katram savu ikdienu kopā ar Dievu. Tas ir tā vērts, vai tas kaut ko prasa, tas noteikti kaut ko prasa. Mēs arī zinām cilvēkus, te pat tuvākus mums, mūsu laikā, kādi ir bijuši nu pat vai joprojām ir, vai kādi ceļas, kuri ļoti meklē Dievu, kurus mēs zinām nosaukt pēc vārda, kaut arī neesam viņus redzējuši un satikuši. Nu, vai redzējuši vienkārši kaut kur attālināt. Piekrītat? Nu, mēs zinām nosaukt, vai esam dzirdējuši kādus, ko Dievs lieto, kur mēs tā kā arī šķiet, nu, viņam arī taču ir, nu, šķiet tāds personīgs ļoti attiecības. Tur ir kaut kas tāds īpašs arī viņam, tāpēc Dievs arī viņu lieto. Un ja mēs skatāmies tā, tad mums ir jābūt skaidrībā, kā ik viens, ko Dievs arī var un grib, un mēs redzam, ka lieto, ir kaut ko aizliedzis, ir kaut ko upurējis, ir kaut ko nesis, lai viņš būtu tādās attiecībās. Jo mēs vairāk pavadam laiku cits ar citu, jo mēs pazīstamāk jūstam, piekrītat. Un tas tomēr paprasa, lai es kļūtu tūs ar kādu, man ir jāpavada laiks ar viņu. Es tad esmu gatavs kaut ko dot, kaut ko upurēt, kaut ko atstāt novārtā, lai būtu attiecībās ar viņu. Un šodien es saku, mums ir vērts jebko atstāt viņa dēļ, jeb mainīt viņa dēļ. Viņš saka, ka ja kāds neaizliedz sevi, vai ja kāds tur mīļāku vienu vai otru vai trešo, tur vesels uzskaitījums, ja kaut kas ir vērtīgāks par viņu, tad mēs neesam viņu cienīgi. Un tas nav tā, ka viņš ir, nu, tā kas paliek, nu, kā lai pasaka, tas ir par mūsu sirdīm. Viņam ir jābūt pirmajā vietā mūsu dzīvē. Un tas noteikti ir tā vērts. Tāpēc arī mēs, nu, tā domājot un skatoties, Dievs, es arī gribu tādas, nu, īpašas attiecības ar Tevi. Es gribu, ka mana ikdiena ir Tev patīkama. Es gribu, ka mana dzīve liecina par Tevi. Enoks nodzīvoja, iespējams, trešdaļu no tā, ko viņš varēja nodzīvot. Un Dievs viņu paņēma, tāpēc, ka viņš vadīja savas nu, dzīves dienas ar viņu, ar Dievu. Un tad bija kāda lieta, ko es ticu, kad es to neesmu tā līdz šim varbūt arī teicis. Bet man patīk tā doma, ko Dievs iedeva. Kad Pāvils, piemēram, rakstīja korintiešiem vēstules, viņš rakstīja vienu vēstuli, pēc tam otru vēstuli, un abās divās viņš slavēja draudzi. Viņš slavēja draudzi. Un interesanti, kā mēs paaugstam cilvēks. Mēs zinām, ka ne tas ir kas, ko cilvēks uzteic, bet ko uzteic tas kungs. Bet Pāvils slavēja draudzi. Un kāda draudzi viņš slavēja Korintes, kur netiklī bija tāda, kā nav pie pagāniem, kuriem bija mīlestības trūkums, kuri vienkārši nu, ļoti daudz lietas, kuras nebija nu, ne tuvu perfekti. Piekrītat? Izklausās pēc draudzes šobrīd. Bet Kristus viņu dara šķīst un svētu. Viņš viņu mazgā šķīsti ar mazgāšanu ūdeni caur vārdu. Tas ir darbs, kas notiek nepārtraukt. Bet ja mēs gribam pateikt tikai perfektā, tikai pilnīgi gatavā vietā, viņš atnāk vai viņam ir tīkam, šeit nav runa tāda. Šeit mēs nelasam tā. Un Pāvils, viņš uzteic, viņš slavē viņus par viņu dāsnumu. Viņš slavē viņus par to, ka viņi ir gatavi pieņemt pamācību un mācīties. Viņš īstenībā daudzas lietas, viņš saka, es slavēju jūs, pie kuriem ir visas tās arī citas lietas, es jūs slavēju citu draudžu priekšā. Un es gribu teikt no savas puses, ka man arī ir prieks, un es nezinu, kā pielieto to vārdu slavēju uz jums, piemēram, bet man ir prieks redzēt, ka mēs arī tomēr meklējam Dievu. Mēs meklējam tomēr Dievu. Un bija trīs lietas tādas, ko es saprotu,
ko es gribu pieminēt, nu, lūdzot Dievu, ko es saprotu. Un tā pirmā lieta ir par mums draudz, kad mēs esam joprojām draudz, kas paliek viņa vārdā. Tā gan ir otrā lieta. Pirmā bija lieta, ka mēs esam neatlaidīgi savās lūkšanās. Ka mēs esam draudzi, kas lūdz. Tas ir visa patiesībā pamats, ja mēs nerunājam ar Dievu, ja mēs neesam attiecībās ar viņu, kā mēs izveidosim attiecības ar viņu. Un otra lieta, kurā es saku, kad man ir prieks par to, ir vārds, ka mēs esam tomēr vārdā, ka mēs pārbaudam vārdu, ka tā patiesība ir, ko mēs iztirzājam, izspriežam, un mēs esam tie, kas meklē vārdu ikdienas. Tāpēc es gribu uzteikt arī to, ka mēs redzam to mūsu vidū, ka Dievs tomēr lieto mūs, un ka mēs staigājam savas dienas ar viņu. Vai super perfekt bez kļūdām? Nē, nav runa galīgi tāda. Bet es saku, ka es gribu uzteikt, es gribu izcelt šīs lietas, ka tas ir kaut kas īpašs. Lūkas evaņģēlijā 16. Nodaļā, Lūkas 16, 10 līdz 12 ir teikts, kas vismazākā lietā ir uzticams, tas ir lielās lietās ir uzticams. Un kas vismazākā lietā ir netaisnis, tas arī lielās lietās ir netaisnis. Ja jūs neesat bijuši uzticami netaisnās mantas lietās, kas jums uzticēs patieso? Un ja jūs svešās lietās neesat bijuši uzticami, kas jums dos jūsu pašu? Un tagad šo pašus pantus, ja mēs paņemam ar to domu, ka mēs vienkārši no otras puses to pasakam, kas vismazākā lietā ir uzticams, tas ar lielās lietās ir uzticams, bet tur ir, ja jūs, 11. Pants, ja jūs esat bijuši uzticami netaisnās mantas lietās, tad viņš uzticēs patieso. Un ja mēs svešās lietās esam bijuši uzticami, viņš jums dos mūsu pašu. Ja mēs esam bijuši tie, un es ticu, un es redzu vairāk un vairāk, ka mēs varam būt tie uzticamie praktiskajās lietās. Praktiskas lietas, kas ir līdzīgi jau īstenībā arī kā nometnes šī doma un tēmbī, nesiet citu nastas. Ja mēs esam tie, kas esam par otru, ka mēs spējam kalpot otram, spējam redzēt, palīdzēt, tās praktiskās, fiziskās, redzamās lietas, ja mēs tur esam uzticami, viņš saka, ka viņš dos vairāk. Viņš dos no mūžīgā, viņš dos no pārdabīgā, viņš sev atklās vēl vairāk. Kurš no mums gribētu vēl vairāk? Amen! Es domāju, ka, okay, ja kāds nevēlas, drīkst to darīt, bet es domāju, ka viens no mums padomā, es arī gribētu. Un es saku to pat tiem visiem mums kūtrējiem, kas nepaceļ rokas, kad mēs jau gribam būt uzticam kā mazās lietās, tā lielās lietās. Un ne tikai tāpēc, lai piedzīvotu kaut ko, kas nav bijis, bet tāpēc, ka tāda ir viņa kārtība. Viņš saka, tad, kad mēs esam tie uzticamie praktiskajā, viņš iedos pārdabīgi, viņš iedos garīgi, viņš iedos paliekoši vēl vairāk. Bet jāsāk ir ar to, kas mums ir šodien. Un es redzu, un ar to es arī gribu arī tā izcelt un savā ziņā uzteikt, ka mēs esam, es ticu, jo es redzu, kad ir atnākušas un nāk kādas lietas, kuras nav vairs tikai praktiskās. Kuras nav vairs tikai nopirkt vai aiznest vai izdarīt, kad ir vēl un parādās vēl lietas. Un pēc vārda es skatos, ka tas ir Dievam tīkam. Tāpēc neslavējot nevienu cilvēku, bet pagodinot Dievu, jo Jēzus ceļ savu draudzi. Iedomājieties, viņš ir tas, kas ceļ šo draudzi. Šī joprojām ir tikai viņa draudze. Tikai viņa. Tāpēc, jā, kad runājam par šo draudzi, lai Dievs dod, ka tikai viņš tiek pieminēts. Tātad pirmā lieta, ko es saku, es ticu, ka Dievs var ļaut mums redzēt kā labu un kā uzteicam, ir tas, ka mēs neatlaidīgi esam savās lūkšanās. Un otrs ir, ka viņa vārds bagātīgi māja mūsu vidū, ka viņa vārds bagātīgi. Tas ir nevis tā, ka nu, nevar saprast, vai paēd vai nepaēd, bet tā, ka ir sācis, ka tu zini, ka tu esi paēdz. Un tas ir tas, ko es ticu, ka Dievs uzteic. Un trešā lieta ir sagaidīšana. Trešā lieta, ko es ticu, ka Dievs arī tā varētu uzteikt, ir sagaidīšana, ka mēs esam tie, kas tomēr sagaida. Vispirms mēs pavadam laiku ar viņu, sarunājoties, gaidot, ko viņš teiks, runājot un prasot paši, gan arī esot viņu vārdā, kas ir patiesība, kas ir visa pamatā arī. Un tad arī mēs esam tie, kas sagaida. Kad mēs nākam, es no reizes uz reizi redzu un zinu, ka mēs nākam tomēr ar sagaidīšanu. Un es zinu, ka ne visas šīs lietas var trāpīt ne visiem mums, arī man droši ir, nē, tāpēc arī es saku, ka kopēji kā draudzēji mēs tomēr nākam ar sagaidīšanu. Mēs tomēr esam tie, kas meklē viņu vārdā un meklējam laiku ar viņu. Un tas ir kaut kas ļoti labs.
Es ticu, ka Dievs tāpēc uzteica ar to domu, ka neatlaist. Nu, tā kā turpināt vēl labāk. Es domāju, mēs noteikti varam vēl labāk. Es domāju, ka es noteikti zinu, ka es varu vēl labāk. Meklēt viņu, prasīt, būt vārdā, būt ar sagaidīšanu katru reizi. Jo, ja nav sagaidīšana, tas ir līdzīgi tā, ka mums neslāpst. Mēs esam tā padzērušies vai tā piedušies un nesalkst, ka mums īsti neko nevajag. Mēs vienkārši nākam un pavadam laiku. Bet ir pareizi, ka no reizes uz reizi, ka mēs nākam kopā, vai arī esam paši Dieva klātbūtnē, ka mēs gribam vairāk. Nav iespējams, ka mēs varētu izsmelt to, kas ir pie Dieva. Nav iespējams, ka mēs būtu piedzīvojuši un viss vairāk tur nekā nav iekšā. Jūs padomājat par savu dzīvi tā, un es zinu par sevi. Nu, padomājat tur 5 gadus atpakaļ. Labi, nu, tie, kur ir ticībā 5 gadus, teiksim. Labi, cik no mums ir ticībā? Kur tici aizim jau vismaz 5 gadus? Jā, lielākā daļa. Andri, tu, ne? 25 tev ir. Ok, es neredzēju tev roku. 5 plus. Katrā ziņā mēs varētu pārbaudot, paskatoties uz savu dzīvi. Mēs noteikti varam teikt, ka tur ir izmaiņas. Tā kā mēs pazinām Dievu pirms tam, tā kā mēs staigājām pirms tam, ir jābūt izmaiņām. Ja viņu nav, sarkanā lampiņa, sirēnas un palīdzēsim. Bet katrā ziņā es esmu pārliecināts, ka viņas tur ir. Ja mēs esam bijuši kopā, ja mēs esam meklējuši to kungu, es redzu, ka viņas tur ir. Es zinu, ka lielākā daļā noteikti mēs to tā skaidri varam saprast, tomēr, ka ir savādāk. Piekrītat? Jūs par sevi tā arī varat pateikt? Nu, es domāju, noteikti. Un tas ir tas, ko es ticu, Dievs arī uzteica. Un mēs nāksim un arī liecināsim par Dievu varenajiem darbiem. Un mums bija norādījums pirms laika, ka neviena liecība patiesībā nav maza. Mums var šķist, ka tā ir niecība, bet priekš citiem tā ir ticības celšana. Priekš kāda tas ir izšķiroši, lai saprastu, cik Dievs ir reāls Dievs, kā viņš strādā, kā viņš darbojas, kā viņš ir mūsu dzīvē, kā viņš ir draudzes vidū, kāda ir viņa tā interese par katru no mums. Tāpēc, lai cik mums liktos, viņam varbūt nav tik izteikta, vai varbūt neinteresanti kādam citam, es aicinu, ka mēs tā īsi un kodolīgi tomēr varam nākt un liecināt. Varam nākt un pastāstīt. Nikolais ir gatavs, jo droši nākam šeit. Un arī Nikolais, ja jūs manīsiet, kad iet uz beigām, viņa minūte, tad es aicinu, ka jūs jau varat nākt uz priekšu. Tepat arī pirmajos solos apsēsties, ja mēs zinām, ka ir nākamais un varam sekot smuki līdzi. Un pirms Nikolais nāk, es varbūt iesākšu ar vienu no tādām. Un tas arī saistīts ir ar nometni. Jo viena daļa, es ticu, mēs nāksim taisni un stāstīsim par to arī, ko mēs piedzīvojam šajā nedēļā. Un pirms dienas pirms nometnes, Dievs man ļauj tā piedzīvot un saprast, cik ļoti tuvu viņš man ir. Es esmu jau stāstījis kādam, bet tas ir kaut kas tā atšķirīgs, nekā man ir bijis līdz šim. Un es ticu, ka tas bija tik vien vajadzīgs, ka es saprotu un apzinos, cik tuvu Jēzus ir. Nu, tik vien tuvu kā te, kā tuvu. Un esot tur uz vietas, no dienas uz dienu es pārliecinājos, kad ir savādāk tā katra mana ikdiena esot kopā ar tiem daudziem cilvēkiem un esot tajā katrā no tiem notikumiem, ka tomēr Dievs zināja, ka tas ir tas veids, kā man iedrošināt. Un iespējams, priekš citiem tas neliekas nekas, nu kā, nezināju, ka Jēzus ar tevi ir. Bet priekš manis tas bija īpaši. Un joprojām ir īpaši, jo es saprotu, ka tā ir. Un tam gan nāk tā darīt tāda īpatnēja līdzējuša zīme, par kuru es tagad nerunāšu, jo viņa ir diezgan slapja, ko? Mitra. Bet tāda, nu kā cik Dievs ir ļoti ieinteresēts un kā viņš ir tuvu, tas ir kaut kas īpašs. Tā kā man ir prieks, ka Dievs man ļoti iepriecināja šajā nometnē. Bet vēl kādas liecības droši, jā, es arī nākšu. Vēl vienreiz, lai Dievs visu svētī. Es pateicu uz Dievam, ka viņš man iedod tādu iespēju braukt uz nometnē. Es tikai pēc tam sapratu, priekš kam un kāpēc. Un par to es ļoti priecīgs, ka ir tādi brāļi un māsas, kas var palīdzēt citiem. Protams, lai Dievs tādu svēti vēl vairāk.
tajā nometnī. Es varēju daudz vairāk sludināt Dievu vārdu, likt cilvēkiem rokas uz pleci un lūgt pa viņiem. Tas ir baigi brīnišķīgi. Es par to esmu paliecinājis pilnīgi, kā es parasaku 120%. Tāpēc es ticu, ka Dievs man iedos vēl iespēju braukt uz nometē. Un viņš man palīdzēs tur tikt. Un es ticu, ka viņš man uz mani uzlīs vēl vairāk, lai es varu lūgt pa cilvēkiem, lai viņi kļūtu labāk, stiprāk un veselīgāk. Lai Dievs uz to svētī visu draudzē. Amen. Es arī liecināšu par to, kā mēs spēr tikām uz nometni vai gandrīz netikām. Un, jā, jo skaidrs ir tas, ka mums ir ienaidnieks, kurš negrib, lai mēs pieaugam, kurš negrib, lai mēs piedzīvojam lietas. Un mūsu gadījumā mēs bijām izlēmuši, ka mēs brauksim uz nometni. Bet mums bija ieplānots, es jau pirms tam dalījos operāciju meitiņai. Un, kad dārsts to datumu teica, tas bija jau senāk, un es pat nepiefiksēju, ka tas ir tieši tā nedēļa pirms nometnes. Un tā operācija vajadzēja būt tādai, nu, tādai vieglai un atvesļošanās tur 3 dienas un viss kārtībā un tā. Un tad jau, kā jau es dalījos pagājušajā reizi, tad tā mums bišķiņi savādāk izvērtās Estrītē. Jā, bija tāda smagāka tā atvesļošanās un vēl, principā, vēl sestdiena bija. Nu, tā tad nometne sākās pirmdien, mēs bijām plānojuši jau braukt svētdien, tas ir diena iepriekš, un vēl sestdien bija tā, kad likās, nu, es pat, nu, viņai jau diezgan slikti, nu, tā, ka es pat nezinu, bet tad jau nāca jau tā saprašana, kad, jā, nu, isticamā, ka kāds grib kavēt to, ka mēs aizbraucam, jo bieži vien tā, kad, nu, kā ienaidnieks mums nevar īstenībā aizkavēt, bet ko viņš var tā kā iebiedēt caur tām situācijām. Un tā, tad viņš arī ticu, deva tādu drosmi pastāvēt un ticēt, ka mēs varēsim būt un kad Estrīte arī viss būs labi. Un tā bija, paldies Dievam, viņa arī svētdien bija šeit draudzē un es liecināju, cik Dievs ir labs un uzticams. Un tad nākamā lieta bija, mēs izlēmām braukt pirmdien un tad svētdien naktī man palika ļoti, ļoti slikti. Man sākās veselības problēmas un tā, ka 4 stundas mocījos, nevarēju pagulēt un no rīta tikai, nu tā nedaudz labāk bija palicis un es, bet es jau sapratu jau tajā naktī, nu ka nē, ka tas nav no Dieva un ka tas nekādā veidā neaturēs mani braukt un tā arī bija, palika tā kā aizvien labāk un nākamā lieta bija, mēs sakrāmējām mašīnā visas lietas un aizbraucām vēl līdz Rimī, noslāpējām mašīnu. Un Aigars nāk atpakaļ no veikala un darbina, nedarbojās mašīna, vienkārši neslēdzās iekšā. Un tad jau mēs vienkārši sākām, es sāku vienkārši smieties, jo tā kā tiešām pārāk banāli, nu kaut kā. Un jā, beigās vienkārši bija nedaudz akumulators izlādējies kaut kādā veidā un tā kā bija brāļi, kas atbrauc un palīdzēja un mēs pusstundas laikā bijām ceļā un es arī saņēmu vārdu par to, ka mēs tuvosimies nometnē, kad viss tās nebūšanas atkāpsies. Un tā kā, paldies Dievam, viņš dev arī spēku visu to nometnī būt. Un veselība tikai slāv Dievam pateicību. Jā, saņēmām daudz, tā kā slāv Dievam visu. Labdien visiem! Bija nometnē kāds dievkalpojums, kur es tur pašā aizmugurē sēžu, es tā visu labi redzu. Un es neatceros, kāds man liekas teica, ka paskatieties apkārt, varbūt ir kāds, par ko tā kā aizlūgt un tā, un es tur skatos apkārt. Un citreiz ir tā, kad Dievs tā riktīgi liekas sirdī, nu tā, kad es jūtu nepārvaramu vēlmi, un tad es eju. Un tā nebija šoreiz. Un es skatos apkārt, un man tikai tāda viegla, tāda garām skrienoša doma, reku, viņi tur stāv, es varētu aiziet pie viņas. Un tad es domāju, par ko es varētu aizlūgt? Kaut kas man tā kā rodās, par ko aiziet aizlūgt. Bet es tā skatos, viņi tur tieši tā kā gandrīz vai priekšā, pašā vidū, kā es viņai tur tikšu klāt. Un tad es tā, nu, neaizgāju. Un es tur atradu kādu, kas tuvāk stāv, es domāju, labi ir.
viņai arī būs pasvētība, kaut ko citu lūkšu. Un pēc tam kaut kad, es nezinu, vai bija nākamā diena, vai kaut kāds vairākas dienas jau pagājušas, un man sanāca ar to māsu tā vienkārši kaut ko parunāt un tā, un pilnīgi, nu tā kā pēkšņi tādi, nu vispār tu varētu aizlūgt par mani to, kas tev sirdī. Es domāju, oh, vajadzēja klausīt. Tad labi, būs tagad atzīšanās, man īstenībā Dievs teica, ka man pie tevs jāiet, un man ir sirdī par šo tēmu aizlūgt, un tas viņai bija par svētību. Un tā, tad, kad, ja jums tādas arī tādas vieglas domas ienāk, ka nu īsti kā jūs varat pie viņa vai viņas aiziet, tad ejiet. Jo vienmēr Dievs tā nedarīs, kā viņš man izdarīja, ejiet uzreiz. Visiem sveiciens, mīļš sveiciens, slavā Dievam, ka jūs esat dzīvi un veseli. Slavā Dievam. Nu, es esmu no tiem, kas nebija nometnē, vai ne? Un tas ir briesmīgi. Visu laiku, vai ne, es vispār tā, citreiz neklausījos telefonā svētrunu, man patīk vairāk vai nu pa televizoru vai pa radio. Vai nu izlasīt grāmatā. Bet nu pa telefonu es tā vīrs tur, bieži vien tur, es ne. Ar šoreiz man pilnīgi tik ļoti gribējās dzirdēt un redzēt, kas tur notiek, pa ko runā un kas uztē, un kas šodien runās svētrum. Tas man ļoti, ļoti interesēja, tas man ļoti tiešām bija patīkam. Un es saprotu, ka tas bija ļoti, ļoti patīkam, kad es jūtusies tā, it kā es kopā ar jums, un es jūtos jūs tik ļoti tuvu sev sirdī, man tas patika. Un paldies Dievam. Tad maziņa liecība, ne, kad ir vērts krāt naudu, jau sākot ar to jūliju mēnesi un līdz nometnē. Ne, tas ir tāds pamudinājums. Un liecība man šodien, ka bija slavēšana. Jā, un kadreiz arī es negribēju pierast pie tā, ka no rīta uzreiz jāslavē. No rīta uzreiz jāslavē, un man tā bija, domāju, es gribu pasēdēt mierīgi. Man tā bija, es gribu paklausīt mierīgi. A tagad man, ka bija šī slavēšana, šī dziesma, vai ne, svētais Dievs, ja kad kalni sakustās un tumsā atkāpas, nu, pilnīgi bija tāda dzīvība sirdī, ka es, nu, Dievs rādīja tādu mīlestību, tādu patīku, ka jā, ka Dievam patīk šī slāvas dziesma. Un arī rakstu vietas, vai ne, mēs zinām viss, ka ir. Un es tā, es domāju, redz, kā Dievs izdarīja, ka man patīk tagad šī slāvēšana, un patīk arī šī dziesma, vai ne, kas skan, vai ne, un kad grēki ir nokauti, vai ne, un ļaunais ir nokauts, vai ne, un kalni sakus tas, nu, viss tik brīnišķīgi bija skaisti, vai ne, ka pilnīgi šī sirds pilnīgi rādīja mīlestību iekšējā, pilnīgi rādīja tādu iekšēju mīlestību lielu un patīkamu. Un slavā Dievam par to, un paldies Dievam, ka jūs esat un ka bija šī skaistas dziesma. Es centīšos ātri. Man vēl viena liecība. Šis bija tā otrā liecība par šodien dziesmu, ko Gatis, mūsu mācītājs, pateica, ja kādam bija kaut kas, jā, bija tiešām, paldies. Un viena liecība man vēl tāda, vai ne, es ātri mēģināšu. Tas bija kaut kāda padomu savienība, tas bija atmodu laika, tas bija 85. vai 6. gads. Es neatceros konkrēti, un man bija tāds sapnis, vai ne? Sapnis bija tā, ka es savā dzimtenē, kur es dzīvoju tajos laukos, es aizskrīju uz kapiem, un tas bija nakts, vai ne? Un es atskrīju uz kapiem, kur man tur mīļie. Es skatos, visi tie kapi, vai ne, kur manos laukos tur, visi bija pilns ar sniegpulkstenītiem. Pilnīgi tik biez, nu tā kā tepiķi noklāt, vai ne? Visi tie kapi, visi. Es tā paskatījos, es teicu, vai Dievs, laikam viņi visi glābti, vai ne? Nu tā, es tā miegā sapņi, vai ne? Man daudz reiz Dievs rādīja tādu brīnišķīgu sapņus, vai ne? Reālus un brīnišķīgu. Un jā, un es pilnīgi tā, nu tur arī tāda akmeni, tā kā Sātans, kurš te runāja pirms manim, runāja, jā, ka grib sabojāt mums visu. Pat sapņos, vai ne, viņš grib mums sabojāt, ka o, tu nedomā tik labi, ne? Es domāju, tik labi, jo Dievs parādīja sniegpulkstenis, un tie bija balti, vai ne? Un viss bija ļoti skaisti, un es ceru, ka viņi visi glābti. Nu, un trešā liecība tāda, oj, ceturtais, es neatceros pēc kārtas, bet tad maziņi, Gatis, tu teici, kaut viņi nav nozīmīgi, bet viņi nozīmīgi. Maziņi, bet nozīmīgi.
Nu, zinat, vērosim vairāk savus bērnus, vērosim citu arī mājas, vai ne, virs sievu, sievu vīru, mūsu bērnus, mazbērnus, arī dzīvnieciņu šajā dzīvo mūsu mājā, arī putnus. Es biju pie savu meite vien dienu pagājušu nedēļu, un es tur tā, mēs darbojāmies dārza un tā, un nedam saldījumus. Meitenes istabā jau savas saldījumus noeduši, nezinu, pa cik vai ne tur viņi ēduši, jo karsts bija ļoti. Un Iveta, pēc palikuši divi saldi, mamma, mēs tevi apēdīsim. Man meita sauc Iveta. Mēs izgājām apsēžam, mēs ēdām dārza savu, un Anniņa pieskri. Es teicu, ko tad Anniņai saldījums? Es tā Ivetai presu. Iveta teica, kā viņi visu noeduši jau savu saldījumu. Tas ir mums tevi palikuši. O, es nevaru tā. Es domāju, kā es ēdīšu, viņi neēd, vai ne? Es viņai saku, Anniņa, tu ēdīsi ar Romu? Jā, es ēdīšu ar tevi. Un mēs apdīvi ēdām tu vienu saldījumus. Iznāc, vienkārši Dievs parādīja šo tādu, pie bērna tādu pazemīgu, vai ne, ko pilnīgi Dievs tā parādīja viņu. Es nezinu, es ceru, ka jūs arī to paši redzat pie saviem bērniem, vai kam ir maz bērni, vai ne, viņš kaut kā atklāja to viņu pazemību. Un tā pilnīgi bija tā kā nolikta uz plaukst. Uzreiz iznāca Majucīt, viņa sēd, viņa teica, viņi, un Iveta viņai atdeva to, kas viņai paliek, viņa ēda tālāk, bet viņa bija tik pazemīga, jā, viņa mīra apēst to saldījums, Iveta saldījumu, ko Iveta neapēd. Es viņai atdeva savu, jo viņa mani jau apēd. Viņa teica, Majucīt, jā, viņam divi negribēja, tad es apēdu tos saldījumus. Bet ne jau galvenie pa to, kad viņi to apēd vai neapēd, bet svarīgi bija tajā, kad Dievs parādīja, cik bērni mūsī ir pazemīgi, mums tikai to jāierauga, vai ne? Un jālūdz Dievs, lai tiešām tā pazemīgums viņam nebeidzās, lai tā turpinājas, jo tas ir tādā dievišķā tādā rakstura īpašība, ja pieņemt to, ko viņam tajā brīdī piedāvājuši mīļie cilvēki. Lai Dievs jūs svētī. Paldies Dievam par svētīgo laiku nometnē. Tiešām katra diena bija paredzēta kādam Dieva darbam, ko viņš darīja, es ticu pie katra no mums, arī man tieši tāpat tika kaut kas paņemts nost, tika atmaskota velna mēli, ko es biju pieņēmusi, tika dota drosme. Nu tāds paldies Dievam tiešām par viņu darbu, bet tas, par ko man vislielākais prieks un par ko es gribēju nākt liecināt un stāstīt, ir, kad nometni jau gāja uz otru pusi un tāds prieks un pacelātība un pateicība Dievam, tad es tā saprotu, un tas jau nav laiks tikai par nometni un pateicību Dievam par to, ka mēs to visu varam šeit draudzē piedzīvot, ka tas nav tāds atdalīts laiks, kur aizbraukt, sasmelties, attīrīties, ka tas viss mums šeit ir pieejams. Paldies Dievam par to, jo, protams, ka visu laiku mums ir ko paņemt nost kaut ko nevajadzīgu. Es ticu, ka tā būs visu mūžu, ka mums tas process visu laiku būs kopā ar Dievu, bet tā saprašana arī par tām lielajām nastām un par to man bija liela pateicība Dievam, jo tas ir viņa darbs, ka tādas lielas nastas, kas man bija, tāpat bērnības un visādas aplamas rīcības, tās visas jau bija paņemtas mājas grupiņas laikā nost, jo es arī iedrošinu jūs, kas vēl neiet uz mājas grupiņām, to darīt, jo tieši mājas grupiņās, arī, protams, šeit, bet ļoti daudz jau ir Dievs darījis, ļoti, ļoti daudz. Tas ir ļoti svētīgs laiks, un paldies Dievam par to, ka viss turpinās, ka mums ir iespējas katru dienu nākt kopā un piedzīvot viņu. Un tad vēl viena lieta, ko Dievs rādīja, es ticu, ka Dievs rādīja, es arī to pastāstīšu jums. Piekdienas vakarā slavēšanas laikā Dievs rādīja tādu redzējumu. Es to pieņemu un es ticu, ka tā ir. Es redzēju kā zemeslodi, kā tādu tumsu, melnu, sprākst kaut kas, nu tiešām šausmas noteikti pasaulē. Un tad tādā pietuvinājumā es redzu māju, kurā izstro gaismu, uz visām pusēm iet tādi gaiši stari. Un tad tā saprašana man nāk, tā ir mūsu draudze, kurai pāri ir Dieva roka. Un cilvēki no pasaules nāks tajā glābties, jo šeit ir Dieva gaisma. Paldies Dievam par to. Labdien, draudze. Es arī gribu padalīties par piedzīvoto nometnē. Un tas stāsts ir šāds, man, es tā ilgojos pēc tāda prieka. Un šo prieku es guvu nometnē visas nedēļas laikā, bet kā strādā ienaidnieks? Nometne iet uz beigām, un piekdiena
dievkalpojuma laikā man šo pacilātību un šo te lielo prieku ienaidnieks momentā nozog, kā, ja jūs varat stādīties priekšā tādā boksa ringā, kad tādu knockdown iedod, ka nokrīt zemē, vai tā iešauj pa saulīti tā, ka aizsitās elpa. Un es nevaru atgūties. Es saprotu, kad ir jācīnās, kad un es dzenu projām visu. Un vēl Andrejs, viņš saka, jā, es jūtu, ka te ir vēl tāds nav, ka nav prieka, un es nevaru atgūties. Un šorīt es esmu atvērusi logu mājā, tā pilnībā, lai nāk iekšā gaisa, un es lasu vārdu, un man ir, es dzīvoju trešajā stāvā, un man tāda koka galotnes es redzu pa logu. Un es kaut kā tā vēroju pa to logu, un balta spalva lidu laižas tā. Un es tā pie sevis tā saprotu sirdī, ka tas ir Jēzus, un Jēzus saka, es esmu ar tevi, un uzticies man, un es tev visas tās bēdas un šos te aizvainojumus paņēmšu nost, uzticies man, un slavu un pateicību Dievam. Paldies. Labrīt, draudz. Es arī gribu padalīties. Nometne bija kaut kas īpašs, man tā bija pirmā reize. Un es gribu pastāstīt, Gatis jau sāka dievkalpojumu par šoforu. Es pastāstīšu īsi, kā Dievs ielika man sirdī, nevis tāpēc, ka viņu vajag draudzē, bet vienkārši ielika sirdī. Un man nebija nekāda saprašana par to. Un tad, kad es 2016. gadā aizbraucu uz Izraelu, tad es arī biju vispasaules konventa sanāksmē. Un mēs tur bijām 2000 cilvēku, un mūs kādā starplaikā veda ar lieliem autobusiem uz Golānas augstienēm. Un tur izkāpa sievas tāds no Dienvidslāvijas ar tiem šoferiem. Un pārējiem bija jālūdz vienkārši tiem, kam nebija līdzi. Un viņiem pateica, parādīja debes pusi, šoferu uz to pusi, un tagad visiem ir jāpūš, jo tur notiek karadarbība. Tas bija tieši Gazas sektors, 60 km no tās vietas, kur varētu dzirdēt šāvienus. Un man Dievs vienkārši rāda, kad ir tāds ierocis. Un nākošā gadā Dievs atkal pašķir ceļu, un es atkal nonāku Izrēlā. Un atkal tajā konventā. Un man bija tā sirdī, man ir jāiegādājās tas ierocis. Un laiks skrien, un jau pēdējās dienas, un es vēl neesmu nopirkusi. Es paskatos to cenu, man likās ļoti augsta cena, $120. Man likās, kur tik dārgi pat tādu ragu, kurš vēl nevisai labi oža. Un mēs tagad ar grupu esam Jēzus kapu vietā, un tur nāk viens arāps pie manīm tieši nāk. Ēsdams bulku un turot rokā to ragu. Viņš nāk pie manīm un viņš man saka, vai es negribu pirkt, viņš man piedāvā par $35. Un es vēl minstinos. Un man blakus draudzen, viņa saka, ko tu minstinies? Tu neredz, ka Dievs grib, lai tu nopērts, ka tas gan rīz par veltu. Un tā es nopirku ragu. Un pārvedu mājās, tad es viņu ieliku koferī. Bet, kad es braucu citu gadu, tad mums viens draudzes cilvēks prasīja, lai mēs citai draudzai atvedam. Un tā kā Gats teica, ka tas ir bīstams ierocis, un mums arī teica, tikai nesakiet, ka jūs vedat ierocis, tad jūs vispār netiksiet uz savu lidmašīnu nokavēsiet. Bet man viņš bija nevis koferī tas, ko es vedu, viņš man bija vienkārši ietīts rokā. Un es tik ļoti aizkavējos tā raga dēļ uz kādām 30 minūtēm, jo viņi pilnīgi aiznes citur pārbaudīt. Un tas ir tiešām ļoti jaudīgs ierocis. Nu, lūk. Un tagad nometnē es biju ievērojis, kad atbrauc no Liepājas Katrīna, cik viņai ir slaids pūtiens un cik viņai skaisti skan tas šofers. Un man viņš ir tāds griezīgs un diezgan grūti iepūst.
Un es vienmēr esmu apbrīnos. Es domāju, viņai tur noteikti kaut kāda skola ir, ka viņai tik slaidi sanāk. Un otrdien es vienkārši pabeidzu ēst pusdienas. Un viņa atnāk un apsēžas man blakus. Un saka, es gribu ar tevīm iepazīties. Viņa saka, tu zini, ka tikai man un tev ir šofars līdz uz šo nometni. Man tāds brīnums. Un viņa man stāsta, ka viņa bijusi 2008. Gadā konventā Jeruzalemē. Un viss tas, ko viņa runā, man liekas, nu pilnīgi tā kā, nu dvēseles radniecība, ka tu liekas, tu tad cilvēku sen jau pazīst. Viss, ko viņa saka, man ir tikai jaunā mēne. Un viņa man stāsta, kā viņa svētais gars mācīja pūst, ka viņai nav nekāda skola, ka viņa vienkārši tā, lai viņš ieguļās rokās, lai ir ērti. Un viņa saka, tā jau neesmu es, tas ir svētais gars, kas pūš. Viņa saka, es tikai pielieku pie lūpām, viņa man tā stāsta. Un mēs nolemjam tagad, ka mēs iesim tur nometnes teritorijā uz tādu augstu pakalnu, viņa pat jau bija noskatījusi. Viņa saka, tur ir tāds izcirtums, tur nav koki, tur ir tādi celmi un stabi, viņa saka, iesim tur. Un mēs tā vienā prātā, vienā nodomā, lai būtu liela svētība nometnē, visai tai apkārtnē, arī Rīgai un Ropežu novadam, mēs ejam uz to pakalniņu, aizējam uz to pakalniņu un lūdzam un pūšam, cik nu kurš var, un slavējam un kāpam lejā pa to pauguru un tur tik daudz meža zemenīs. Un mēs pilnīgi apraudājamies, kad Dievs mums tā svētīja, mēs tur lasījām un priecājāmies, cik Dievs ir labs. Un nācām atpakaļ, un Karina nāca mums pretī, un mēs ar tiem ragiem nākam divatā. Viņa saka, redzēja kaut ko gaišu. Tu teici, gaišu tēls? Balts tēls. Un tas mēs pilnīgi raudam. Tā kā slava Dievam, tas ir varens ierocis un teritorijām, un Katrīna man stāstīja, kad viņa arī iet Liepājā pie jūras, un ka viņa pūš, un ja ir kaut kādas okultas izdarības pilsētā, un tad viņa arī iet, un man likās, jā, cik ļoti silgojos pēc tādu cilvēku, kurš arī tā domā, kā es savā sirdī domāju, nu, ka tā ir jādara. Slavu Dievam, es esmu svētīta. Man ir sarakstīt vairāk punkti. Pa dienām. Es sākšu ar pirmo. Pirmajā vakarā, kad mēs bijām dievkalpojuma laikā, Dievs man pēkšņi atgādināja vienu lietu, no kā viņš man ir darījis brīvu. Un es pat nezināju kādreiz, ka tā man ir problēma. Nu, piemēram, es jau dalījos ar draugiem ar to, bet tā lieta bija tāda, ka tad, kad es biju mājās, es vienmēr biju tā, kur pārbaudīt durvis. Vienmēr durvim bija jābūt aizslēgtām. Tad, kad mēs apprecējāmies, es pat atzvanīju saviem vecākiem, savai mammai un teicu, mamma, tu aizslēdz durvis, tu pārbaudi, tu aizslēdz durvis. Mamma bija bet tāds reizes, ka mamma saka, pagaidz, aiziešu paskatīties. Nu tā, un īstenībā tā bija tāda problēma, tas bija tāds nemiers. Un jā, bet Dievs man atgādināja, kad viņš man ir darījis no tā brīvu. Un tajā vakarā mums bija arī iespēja, vai citā vakarā mums bija iespēja aprunāties ar kādu sievieti. Un vienkārši uzdodot kaut kādus jautājumus, svētā gar pamudinātas, viņa vienkārši kaut ko pajautāja. Turpinājumu pēc tam pastāstīs Andrejs. Nu, jā, būs. Viņš varbūt nebija tad klāt uzreiz, bet pēc tam, bet jūs dzirdēsiet. Otrajā vakarā bija tā, kad man arī, jūs tagad jūtat, man arī bišķiņ balss ir ciet. Un man bija tāda sajūta, kā es dziedu, ka man uzreiz sāk kasīties kaklā. Man ir klepus, man ir slikta pašsajūta, un es domāju, nē, es nevaru slavēt, es tikai tur vāru, nu, tā kā kustinu muti bez skaņas. Un tad tajā vakarā vienkārši domāju, nē, es taču netaisos, ka sātnes grib apstādināt manu slavēšanu, es domāju, nē, es slavēšu vienalga. Un tā arī bija, es tiešām slavēju no visas sirds, kā skanēja, tā skanēja, bet es vienkārši slavēju. Tas bija tāds trešā lieta. Bija ļoti interesanti. Tas nebija trešdienas vakarā, tas bija vairākos vakaros, kad bija kādas aizlūkšanas. Bija tā, ka pie manis pienāca un tā kā dalījās, ko Dievs rādīja par mani. Tas pat nebija kāds kalpotājs, tas bija, tā bija vienkārši
sieviete, ticības māsa, kas vienkārši Dievs viņai ko atklāja, viņa atnāca un atraisīja to vārdu. Un, jā, un tā kā vēl bija tā, tad bija trešdienas vakarā. Andrejs vadīja dievkalpojumu, un viņam, viņš man vienkārši slavēšanas laikā pieliecās un saka, man ļoti sāp galva, aizlūdz par mani. Un tur vienkārši slavēšana, viss tur ļoti skaļi, mēs priekšā stāvam, un es lūdzu par viņu. Un pēc tam viņš dalījās ar to, ka viņam, kā es paņēmu roku nost no viņa, ka viņam galva sāpes aizgāja momentāli. Un arī tajā vakarā, tad, kad viņš to liecību dalījās, bija iespēja lūgt par vairākiem cilvēkiem tieši par galvu. Un tad viena sieviete arī atnāca pie manis. Pēc kādām divām dienām viņš saka, es tev gribēju pateikt, ka vienkārši arī tad, kad tu par mani lūdzi, kad tu paņēmi roku nost, kad arī viņas galvas sāpes aizgāja, vienkārši vairs neatgriezās. Tā slavu Dievam. Tā. Laikam viss. Vai bija vēl kaut kas? Sveiki, man Dievs nometnē daudz ko rādīja, un es gribu pastāstīt par trīs lietām, ko es redzēju, kur Dievs dziedināja cilvēkus. Pirmā lieta bija pie vienas meitenes, viņai bija trīs ļaunie gari. Pirmie divi izgāja diezgan ātri, bet trešais izgāja tikai nākamajā dienā, tāpēc, ka viņš bija ļoti liels, viņš negribēja nākt, viņš bija tik ieķērēs. Tad bija vēl viens tāds, viens vīrietis, kuram bija uz muguru kaula tāds tā kā mazs ļaunais gars, kurš ar āmuru, viņš tā kā sit pa muguru kaulu, lai un tas mugurkauls jau bišķiņ bija palicis tāds brūns. Tas bija tikai domāts par to, ka viņš mēģināja to ceļu, kas tā kā, ko Dievs viņam tam cilvēkam deva, viņš mēģināja viņu tikai izļodzīt sitot ar to āmuru, tikai aizvest viņu pa malu ceļu. Un lūdzot, tas arī pazuda, tas mazais ļaunais gars. Un tad bija vēl viena meitene, kurai bija acu zīlītes melnas no lietām, ko viņa skatījās. Un lūdzot, viņas lēnām palika gaišs. Jā, slavdien! Sveiki! Pēdienas vakarā bija jaunieši nomenas laikā. Un bens no Īrijas, viens vadītājs, viņš teica tā, lai mēs tā kā klusumā ar sevi, ar Dievu runājam, tā kā viens par viens, tā kā ar Dievu. Un es nevarēju, es biju tā kā dusmīgs, bēdīgs, un tas viss kopā. Un tad pašās beigās, kad vakars gāja uz beigām, es aizgāju pie mācītāja Paula un Haket no Īrijas. Un tad viņš pa man palūdz, un es tā kā brīvs kļūnu no tā. Tagad es tāds brīvs jūtos, nevis. Ko tā? Sveiki. Pirms mēs braucām uz nometni, es ar mammu runāju, un es viņai tikai jautāju, ko man sagaidīt no nometnes. Un viņa teica, lai es pa to lūdzu. Un arī es lūdzu, lai Dievs man tagad rāda lietas, lai viņš pieskarās, lai viņš atbrīvo. Un to arī viņš visu darīja. Viņš gan cilvēkiem pieskārās, gan es varēju iet lūgt pa cilvēkiem. Un viņš darīja brīvus. Gan es redzēju lietas pa cilvēkiem. Un ka darīja brīvus. Un tas cilvēks darīja brīvus. Un viņš tiešām man lietoja. Un es viņiem pasakos. Un jā, slūdējām. Kad jau visi jaunie nāk, tad arī jānāk. Viena no lietām, jā, to, ko Karīna teica par to, tas vakars, mēs tur bijām, kad seši man šķiet pie galdiņa, un tur tā lieta pacēlās tajai sievietei par to problēmu, kas apzinājās, vienkārši tā ir problēma, tā ir lieta, kas traucē dzīvot, un tur Gatis ar Māri tur skaļi par to aizlūdzu, un bija skaidra saprašana, ka tur bija kā tumsības spēki piestājuši, un vienkārši zoga mieru, zoga kādā veidā tādu koncentrēšanos un laiku patiesībā arī, jo viņas laika gāja kaut ko no reizi uz reizi pārbaudīt, vai es to izdarīju, vai es izrāvu, izslēdzu, aizslēdzu. Un tas viss notiek, Karīna aiziet pēc Benjamīna, lai ietu mazgāties un minūtes kaut kādas dažas starpā. Viņa nāk atpakaļ, mēs tur vēl visi turpinām runāties kaut ko, un viņa saka, aiziet līdz ar Benjaminam nomazgāties. Es saku, kāpēc? Nekad nav bijis tā vajadzīgs, ir pietiekami liels iet un viss dara. Aizēji.
nu, nu labi, aiziešu, aizeju un es saku, kas ir Benamīna? Es tāds nemierīgs, tramīgs. Es saku, kas tev ir? Es tev nemāku to visu izskaidrot. Kaut kas saprot, kaut kas nav riktīgi. Un labi, viņš sāk mazgāties. Es, mums jāiet vīriem caur tualeti uz dušu. Es ieju atpakaļ tualetē, izdarīt kādas nu, nepieciešamas lietas. Un uzreiz tā viltnieks. Mēs tikko lūdzām cilvēks tapa brīvs, tika padzīti tumsības spēki un paskaties pie mana bērna piestājās. Iegāja atpakaļ, uzlika Benjaminam rokas, viss Jēzus vārdā pasludināja brīvību, pasludināja aizsardzību, Jēzus asins par viņu un visu. Un viņš ir brīvs uzreiz, un nekārši, bet cik vēlns ir viltīgs. Kā tāds glumekls, tāds, nu, liekas, come on, nu, vienkārši pie bērna uzreiz, bet es paldies Dievam, ka viņš iedeva saprašanu uzreiz, kas kā jārīkojās, un viņš arī apliecināja savu vārdu, ka momentāli aizgāja prom. Un jā, bija, pat cik bija jāvāda dievkalpojuma, kādās reizēs ar kādas lietas uzdrīkstējos ticībā pasludināt, un arī bija jākādas liecības par to, ka kādā vakarā par sāpēm vēderā un pienāca sieviete pēc kādu nākamā dienā viņa saka, jā, tiešām tā bija, kad viņa visu dienu mocījās sāpēs ar to vēders sāpu un nīdu un žņaudz. Un jā, pēc lūkšanas viņa teica, tas viss pazuda un Jēzus pieskārās un viss bija lieliski. Un tad bija arī kādās aizlūkšanās, bija kādas lietas jau, ko mēs uzreiz neredzam, uzreiz nav liecība atpakaļ no tā, bet bija arī kāda situācija, kur uzreiz jau bija, kad ar kādu sieviete teica, kaut kas viņa tik ļoti nomāca, tik tāda, nu, tāda satriekta, varētu teikt, un vēdera žņaudz, vienkārši, nu, tāda, viņa būtībā tur tāda, ka, nu, tu redzi, nav riktīgi, nav labi. Un lūdzām ar Karīnu, un pasludinājām brīvību, ja es vārdā, un jā, pēc lūkšanas viņa priecīgi laimīgi saka, tas viss aizgāja, un vēlns cenšās nozagt prieku pat nometnē, pat tur, kur ir kā visu liekās, mēs esam tik tuvu tā, nu tā gribas baudīt, un paldies Dievam, kad viņš pieskarās, un ka viņš dara brīvu, un kad cilvēki vienkārši var turpināt priecāties, un par to, ko jau Karīna teica, par to, par galvas sāpēm, jā, bija, vienkārši viss dienu vienkārši tāds kaut kā nav riktīgi un pa vienu jokaināk tā galva un vakarā, tu saproti, var jau kā visu darīt un viss ir, var arī palikt tā patām, bet tu saproti, nav, kad tev spiež, kad tev ir jokaini, viss tā sajūta, tad nav tiešām forši un vienkārši sapratu, lai viņi uzliek rokas, teica, lūdzu par mani, man nav labi. Un viņi tā arī darīja un tiešām es nekad nebiju. Man šķiet, ka nekad, es vismaz neatceros, kad tā būtu, kad lūdz, viņi kā ņem nost roku tā uzreiz, tā es to tad labi pagaidīšu un turpinām slavēt. Un bija mirkli, kad lavījās atpakaļ, bet tas, ko es varu teikt, iedrošināt, es vismaz tā darīju, es vienkārši to noraidīju, es nepieņemu. Es zinu, es sapratu, man ir dziedināšana. Man ir dziedināšana, man momentāli tas aizgāja. Vēlns grib atkal ar savām viltībām piegrūst, bet vienkārši arī tajos mirkļos pastāvam, pasludinam. Man ir dziedināšana, es esmu dziedināts, es esmu brīvs. Un tā arī bija, un paldies Dievam. Un tā jau bija dažādi apliecinājumi kaut kādās situācijās par pasludinātu vārdu vai kaut kur iedrošinot, kad cilvēkam ir noderējis, un tas izmaina, tas ir tik vajadzīgi, ka mēs viens otram esam par uztaisīšanu. Un arī man bija kāds brīdis, kad es vienkārši kādā no reizēm gribēju vienu mirkli saprati, es visu slavēšanu notiek, visu slavēju, es apsēdīšos un vienkārši pabūšu ar Dievu klusumā, varētu teikt. Kaut arī, tad miesis to par klusumu nevar nosaukt, bet es vienkārši, lai arī kas apkārt, es vienkārši būšu ar Dievu, jo man ikdienā tik maz sanāk tie brīži, bet es tā paliku un pēc tam bija aicinājums aizlūgt par tehnisko komandu.
Un es piecējos, es saprotu uzreiz, tev nav jautājumu, tev ir viens cilvēks. Un es viņam piegāju no muguras, uzliku rokas un vienkārši, kas bija sirdī, to palūdzu. Un kad viņš pagriežās, tad, kad ieraugi vīru, asarās izplūdušu, tad arī tu izplūst asarās. Un tu saproti, ka Dievs pieskārās. Ir vērts vienkārši mazliet apstāties, pabūt ar Dievu. Un ka viņš atkal tevi iestiprina, tāpat kā Enoks. Pavad laiku ar Dievu. Pavadam dienas ar Dievu. Viņš ir uzticams. Paldies. Jā, man ir tāda lieta, kas gribēja padalīties. Gata aicināja slavēšanas laikā, ko tas, kad es redzēju, un es kaut ko redzēju, bet tagad Dievs tā arī parādīja, kāpēc es to redzēju, un tad es sapratu, ka man ir jānāk padalīties. Un tas būs saistībā ar to, ar pravētojumu draudzei, un tie, kas bija, jau zina, ko Kuldīgas draudzei pravietis runāja. Un slavēšanas laikā es redzēju, kad no Dieva troņa izpilda viena liela ūdens lāse, tad žēlstības lietas. Bet viens lāse, un savukārt tās lāses iekšēnē ir atkal vairākas lāses, un savukārt tajās vairākās lāsēs ir atkal vairākas lāses, un tāda diezgan bezgalīgi, protams, nevar saskaitīt, bet saprotu, ka ir liela lāse, un tajās ir mazāk. Un pirmā lāse nolīja un tā kā izlīja pār visu Kristus miesu. Nākošās, kas nāca, tās izlīja pār valsti, pār pilsētu, pār draudzi un pār mums katru vienu. Un tad ir tāds fizikas likums, protams, viņi nezinu, bet es zinu, ka divas lāsītes salieko esot blakus, viņas savalkās kopā. Un notika šis process, kad ka katra tā lāsa, kas nāca uz mums, viņas tā kā atkal savilkās kopā un tiešā tādā pašā proporcijā draudzē, starp cilvēkiem draudzē, pilsētā, valstī, visus mies, un izveidojas atpakaļ tā patī lās. Un tur bija saprašana, kad mēs dabīgi nesavienotos, ja nebūtu Kristus mums. Ne draudzē, ne pilsētā, ne valstī, ticīgais savā starpā, mēs nekādā veidā nebūtu kopā, nekādā veidā, tikai vienīgi tas, ja Dievs nāk. Un tas atgādinājums par to, ka mēs, to, ko mēs dzirdējām par Dieva mājas draudzes Kuldīgā, ka mēs to turam, pārdomājam, lūdzam un darbojamies arī tajā. Ka tas nav mazsvarīgi, tas ir ļoti, ļoti svarīgi Dievam šī te vienotība, to, ko viņš ir runājis uz draudzes, ka mēs to arī turam, lūkšanās, darbībās vienalga kādā veidā. Tagad tas bija tas, ko slavēšanas laikā es saņēmu, un ja iet runa par nometni, protams, tās vairākas lietas, bet viena lieta bija tā, ka pirmajā rītā, kad bija tā kā jāiekustina publika un jāiesāk, tad es laikam, gars bija labprātīgs, bet miesas varbūt netika labprātīgi, viņa bija vājāka, un es kaut kā aicinot vingrot, pats tā pavingroju, un tā ir, ka nav daudz vingrots, tad man miesa bišķi nesaprata, un mugurā iemetās kāda krika. Un, protams, tajā laikā, nu, kad tu esi domās, tu esi koncentrējies uz kaut kādām lietām, tu tā īsti nejūti, bet pēc tam, pēc sapulces beigšanās, es apguļos gultā, es saprotu, man ļoti, ļoti sāp muguru. Un es mēģinu meklēt vienu pozu, sēdus, nevar guļus uz vienas, nu, nevar, nav pozu, viņus laik ļoti, ļoti sāp. Un es tagad saprotu, ka tā ir tikai pirmā diena, un man vēl jāpavada ir visu laiks, un ir cilvēki, kas aizlūdz, pie kā es griezos, kas vienkārši paši pienāca redzēdam to. Un aizlūdza, un slavu Dievam, es jau vakar sapulcējis varēju viennozīmīgi piedalīties, jo es vēl nevarēju gulēt, bet es varēju jau stāvēt, un tas divu dienu garumā, tas divu vai trīs dienu garumā jau es absolūti vairs nejūtu to muguras sāpu. Tā ka paldies Dievam, viņš bija dziedinātājs, viņš bija tas, kas dziedināja, un viņš bija tas, kas deva man to, ka es varēju piedalīties pilnīgi visās sapulcēs, kas bija. Tā ka slavu Dievam. Labdien, draudze. Es jau stāstīju, ka es no bitēm biju aizgājis prom aprīlu mēnesī, aizgāju uz aizputi strādāt pie saimnieka, un šonedēļ viņš mani aizsūtīja vienā vietā, kur nu, strādāt vajadzēja uz pie kazdangas ar lobi vai kaut kā tam līdzīgi sauc. Un otrdien
Es strādāju līdz 11:00 vakarā, te man aizved mājās, 12:00 bija mājās. Un nākšā dienā bija baigais karstums, tad bija kaut kur ap 30 grādiem karstums, un es to dienu strādāju ar preparatoru lielo un diezgan smagā stāvoklī. Un tad es vienkārši zinu, ka man tas darbs jāpabeidz ir, vienkārši nav spēka. Un tad es sāku slavēt Dievu ebreju mēlē, tas ir 28. psalms 9. pants. Un ebreju mēlē viņš skan tā, hošēja et āmēhā, uvorem ahnahlaktēhā, urem venāsem, urem venāsem ādhāvā. Un tad man, principā, spēks radās, un paldies Dievam, tas darbs, kas man bija jāizdara, es veicu. Un augšā dienā man bija izkārtībā, varēja turpināt tālāk darbu. Amen. Kāds nedēļas pirms nometnes es biju dabūjis tādu pamatīgu ievainojumu. Man apsūdzētājs bija teicis, ka tev neko nevar uzticēt, ka tev nekur neaicina. Un tev nav draugu, tāpēc, ka nemīli cilvēks. Es ar to mocījos vairākas nedēļas. Un paldies Dievam, ka ir draudze, kur izskan padomu un palīdzību. Un interesanti, ka pagājušajā nedēļā Silets pirms nometnes runāja no atklāsmes grāmatas, un tur bija rakstīts, ka es zinu tavus darbus, jo tev ir vārds. It kā tu būtu dzīves, bet tu esi miris. Mosties un stiprini to, kas vēl nav miris. Es sapratu, ka droši vien, ka tas cilvēks to nerunāja no ļaunumu, lai man aizvainot, bet patiesībā iespējams, ka tas bija tas, ko viņš redzēja. Un patiesībā nekas vairāk nebija, nekas cits nebija, ko redzēt. Un es sapratu, ka nav jau svarīgi, kas ir lieta, ir svarīgi, ko tu ar to lietu dari. Un es braucu uz nometni ar šo te ziņu par to, ka modina tos, kas vēl nav aizmiguši. Un man liels prieks bija, ka es varēju liecināt kādām meitenēm no Jelgavas par to, kā evanģelizēt. Un es varēju liecināt par to, kā tas ir, un mēs izspēlējam kaut kādas pat situācijas un tiem jautājumiem, ko nevar parasti atbildēt. Es varēju pamācīt, kā to darīt. Tad bija kāda sieviete, kas teica, nu jums tur gan kuldīgā, kādā citā ēdienu reizē, gan viss kaut kas notiek, kur es viņai varēju liecināt par to, ka tik ļoti, ļoti svarīgi ir, ja tu redzi, ka kāds pravieto, ka tu lūdzi par to, lai viņam sanāk vēl labāk. Ja tu redzi, ka kāds slavē, tad tu lūdzi par to, lai viņam sanāk vēl labāk. Un nevis par to, ka kāpēc man tā nesanāk, kā viņam sanāk. Un tad, kad mēs sākam lūgt par otru izdošanos, tad Dievs daudz ko iedod. Un viņa teica, ka viņa skatās mūsu pārraides un nu, to, kas ir internetā publicēts. Un es par to ļoti priecājos. Un nākamajā ēdienu reizē bija priekšā tie divi cilvēki, kas bija no draudzes aizgājuši. Un tagad ir atpakaļ. Un tas viens no tiem cilvēkiem bija tas, kas video taisīja savā laikā. Un es Edmundam teicu, ka es tavs video visus noskatījos. Lai iemāc citos, kā kamera jātur. Un es teicu, ka es ļoti priecājos par viņas sievas dejošanu. Un es ļoti priecājos, ka viņa atpakaļ draudzē. Un tad es biju aizgājis pēc kādā citā reizē, biju aizgājis pēc saldījiem uz virtu. Un stāvot rindā, priekšā viens cilvēks pagriežās, pēkšņi uz aizmuguru, viņš saka, tu no ārzemēm vai no Latvijas? Es nezinu, kas viņiem likt domāt par ārzemēm. Bet es sasmējos, un es izveidoju kaut kādas tā kā saruna. Nu, tā, nu. Un pēc pāris teikumiem es viņam stāstīju par mēlēm un svētā gada lūkšanu, ka tas ir spēks, kas tev ir vajadzīgs, lai tu uzvarētu. Un ziniet, man bija iekās divi saldie, un es vienkārši aizgāju uz to vietu, jo mēs tur kaut kas gaidīju, man telmē, kas es aizgāju uz to vietu, un tur neviens nebija vairs, kamēr es tur biju runājis. Un es ļoti nožēloju patiesībā, jo es kļūdījos tajā brīdī. Man īstenībā vajadzēja jau tajā brīdī likt saldos malā un lūgt, lai tās mēles ir, lai tas spēks ir.
Tad es tā Dievam teicu, ka nu, varbūt kā iedod vēl kādu iespēju. Jo es jau, es speciāli, es tā nevaru tā īsti pieiet, baigi pats uzrunāt, tad aiziet. Bet kāds dienas vēlāk, jā, es vienkārši ēdu pie savu apaļā galda un vienkārši nāk tas cilvēks nāk vienkārši šurp pie manas klāt. Viņš sāk stāstīt savu grēku. Viņš pat neminēja, kas tas ir pa grēku, bet no tā, kāds ir viņas cīņas un viņas zaudzes, es teicu, ka es pazīstu to. Un es varēju liecināt kādas lietas, kas tajā var palīdzēt. Viena no tām lietām ir, es teicu, tev jālūdz mēlēs. Tas ir spēks, kas vienkārši neļaus tev tumsībai pietuvoties, un viņa padzīs. Un tur jau sauc, jau gāja kā vaļā, jau tās nu, sesijas sākums, jau sauc visus iekšā, un tie, kas neienāca iekšā laikā, tie bija sliktie, un tur viskaut ko, tur mocīja dabākas. Bet mēs lūdzām gan par to situāciju, kas tur bija viņam arī, un es lūdzu arī par to, lai viņš saņem mēles. Es neesmu speciālists tajās lietās, vienkārši es dzirdēju, tur burbuļoju, un tur ņēmās, un es tikai viņai varēju iedrošināt, es teicu, ja tu bija, ja tur bija, man likās, ka bija viss, bet es teicu, ej iekšā tagad zālē un dod virsū. Tā kā nedzied ne prāts, netaraucē, ne blaks sēdētāji, nekas, dod virsū. Tad bija otrdienas vakars, kur, ziniet, es nezinu, kāpēc, bet es biju ielikts tādā lūkšana čatā. Varbūt tāpēc, ka es pagājušā gada tajā anketā, kur rakstot par to, kas patīk, kas nepatīk, kas uzrakstīt, tā arī uzrakstīja, ka man ļoti patīk, ka vienā reizē paaicināja priekšā lūgt vēl ne tikai tas lielais mākslinieks, bet vēl kāds cilvēks paaicināja lūgt par cilvēkiem. Man tas ļoti, ļoti patīk, un es tā biju ierakstījis, un es domāju, ka tāpēc man ielikt čatā. Un tur bija nosacījums, ja gadījumā priekšā sāka jums jāiet, ja gadījumā jūs ir pamudinājums, ejiet klāt pie cilvēkiem un aizlūdziet. Tas ir tā, ka tev ir dota autoritāte. Un tas vakars ir, un tur ir lielais kalpotājs ir. Un nav nekāda pamudinājuma. Ne pašam, ne arī no priekš. Un tad vienā brīdī vienkārši nāca cien cilvēks garām, kas bija saistīts ar šo šatu un teica, tagad jāiet. Un es gāju. Un es izgāju priekšā, un ziniet, tā sajūta ir tāda, ka tu stāvi tur, kur nu, lielam, es saprotu, kad ir tev jābūt aicinājumam, tev jābūt dāvanām, nu, lai tu tā kā kaut kur virzītos un kaut kas kaut kur, nu, tā. Un es domāju, ja es ilgi stāvēšu tajā vietā, tad noteikti visticamāk tas kalpotājs domās, ka man vajag aizlūgt, nevis, ka es esmu nācis par kādiem kalpot. Es vienkārši sāku lūgt. Sapratu, par vienu sievieti, kas jālūdz ir un lūdzos. Un viņš iet tur garām un uzliek roku un tā tur nopurinās un ganīs nogāžās. Un es esmu tagad apjucis, jo man lūkšana izjauka drusku un kā tagad tālāk jārīkojās, ir nav tādas pieredzes un... Un kamēr es tur vēl mincinos, ja viņi atgriežās tajā manā vietā, lai es viņu aizsniegt, tad viņš liek roku tur priekšā sievietē vienai man uz galvas. Ziniet, es zinu tās situācijas, kad gāž, kad ir šitie te tā šūpošanas, vēl viskaut kas. Mēs dvēseliski, mēs gribam daudz ko, un arī tie kalpotāji grib daudz piedzīvot. Un iespējams, ka kādā brīdī tas ir vajadzīgs viņa stiprinājumam. Bet te bija tāds, nu, tā kā māmus, kad dzen zemē. Mēs visi tur bijām gar zemi, tur čupi bija man kaut kas bija uzskatis virsū, un kādu brīdi tur pagulējām, un es cēlos augšā, un pagaidies es atnācu slūgt, jāiet tālāk lūgt, un es piegāju stūrī pie viens mētens, un sāku lūgt, un tā kaut kāds lādes pateica, un šī argars zem, tur, kur tumbai uzgājušās virsū, es saprotu, atkal es nesaprotu, kā man jārīkojas, man jāpabeidz tā man lūgšana, vai kā. Tad bija... Vēl kāds cilvēks, es pēc tam, es tikai pāturu acis bijās, skatās, tagad viņas tukšs jau vairs nav priekšā neviens, un nāca kāds cilvēks arī pa mani aizlūdz, un es jau gāju projām, es sapratu, ka tā, nu, ka viss ir izdīts, kas jādara, un tur, viens pazīstams cilvēks, ko es pazinu kādreiz, bet man nav nekāda sakara ar viņu, es vienkārši, nu, tā kā,
Viņš jau, protams, tur stāv, un tās jau beigas, jo tu pa lielu nav daudz cilvēku saprat, ka, nu, es gribu viņam kaut ko, nu, katrā ziņā lūdzu par to, ko es lūdzu, Dievs, iedod man vārdus, ieliec to, ko patiek, kas viņam būtu vajadzīgs. Un tā arī viņam uzliek, nu, es aizlūdzu, un viņš pēc tam pagriezās, un tādām lielām acīm viņš teica, Māra, tu zināji par manu dzīvi, vai tu tagad saņēmi? Viņš vienkārši aizmuka projām, aizskrēja projām. Es nezinu, es viņam kaut ko nepareizi pateicu vai nesapratu, bet katrā ziņā iespaidots, plakam viņš bija. Nu, lūk, un pēc šādu te, nu, piedzīvojumu, tas ir patiesībā piedzīvojums, tā jau nav nekāda liecība. Tā. Un tā bija otrdiena, un ceturtdiena bija tā slavēšana, tā otrā, kas ir beigās, pēc vārdu jau, un nu, es tā pārdomāju, nu, tās lietas, kas ir bijušas, protams, ka tas piedzīvums, kas ir patīkams, nu, tā, tu tā kā viņā kavējies un kaut kāds, tā kā skaties, kaut kāds, nu, kā, nu, liekas, ka kaut kāds, tā kā tāda, nu, tu kaut kāds, tā kā saprot kaut ko. Un es vienā brīdī tā kā attopos pats, tas, ko es tagad redzu, tas no dvēseles vai no tevis, Dievs? Es tu pārbaudīšu. Ja es tagad paskatīšos uz kādu, un es redzēšu kaut ko citu, Tā sākšu saprast, ka tas tomēr nav paši izdomāts. Un es paskatījos uz slavētājiem, tur, kas priekšā tajā brīdī bija. Un tur bija gads uz skatuves. Un es kādas lietas sapratu. Un es domāju, nu labi, mēs gadu pazīstu un draugs. Un nu, skaidrs, nu, kāpēc nav problēmas izdomāt. Un es paskatījos tālāk, kas vēl tur skatuves ir. Un es paskatījos, un tur bija Lauras ceļā. Es atkal saprotu, es pavisam kaut ko citu, es saprotu, kādas lietas, nu, tā kā, nu, es tā kā, labi, nu, okei, okay, tie kuldīdznieki, nu, es kādu svešu, es paskatījos kaut ko zālē, kādu svešu, un paskatījos vienu vīru, un es atkal sapratu, ka es tādā absolūtā bībā, nu, es ritīgi sabijos, es nokritu pie zemes, deguns pie zemes, un tā, ka, ot, tik zemu, es domāju, tas tā kā tādu karstu, ka tu ogli paņem rokās, ātrāk viņi tā kā izmest ārā, tā kā no viņas tik projām, jo tas nav mans, un tas man, nu, tā kā, man nepieder. Es saprotu, ka man jāaiziet ir pateikt tiem cilvēkiem, un nu, tas, laikam, ir tas viss grūtākais. Es tā, tas bišķiņ grūtāk ir nekā lūgt. Tā, laikam, var teikt. Nu, lūk, un tad es nevarēju. Tajā vakarā es nevarēju, un otrā dienā es nevarēju, un es tā kā sev vēl mierinu, labi, es jau vēl viņus savējos satikšu, bet kā tam svešiem, lai pasaku, un es mīnu no savas istabiņas, es nācu uz mājiņu, un tā ir piekdiena, un skatos, ka kārtojas mašīna, pakojas mašīna, jau pilna visām mantām jau, un es skatos, ka viņš nāk ārā, tas cilvēks nāk ārā. Es saprotu, vispār nav varianti, vai nu tagad, vai nu tad es, nu, tad es neesmu izdarījis savu darbu. Un es viņam piegāju. Un es viņam izstāstīju to, ko es redzēju. Es viņam teicu, ka es redzēju skaistu dārzu, ļoti skaistu dārzu. Un tu uz viņu skatījies no malas. Un tad pagāja kāds laiks, kāds brītiņš, un tu jau biji tajā dārzā iegājis. Un tu jau viņu ne tikai skatīji, ka viņš ir skaists, tev patika, ka viņš ir skaists. Un tāpēc tu viņam pietuvojies. Bet tu jau viņu elpoji, tu jau smažoji viss, kas tajā dārzā bija. Un tad vēl kāds mirklis pagāja, un tu jau biji derīgs, tu jau laistīji viņu, to dārzu. Un viņš teica, ka pirms, jā, ka viņš ticīgs patiesībā pusotru gadu tikai. Un ka tikko šonadēļ viņam noticis liels brīnums, kad valsts viņam dienas ir dzēsis milzīgu summu. Parādu, tur vecā uzņēmuma kaut kādas problēmas bija, un tur maksās nespējas. Un viņš teica, man sieva, es redzēju, nu tad, man sieva to bija izlūgusi. Viņš redzēja, to Dievu darbu tā kā no malas, ka viņš pats vēl nebija iekšā viņā. Viņš teica, tagad es esmu izveidojis uzņēmumu, un tas ir pilnīgi cits uzņēmums. Viņš teica, pilnīgi cita pieeja darba attieksmē, pilnīgi citi klienti, pilnīgi citi objekti. Un es saku, nu, kad, viņš teica, nu, kad viņš tā kā sāk, viņš iestājās par to uzņēmumu, ka viņš grib, ka šis uzņēmums sanāk. Es teicu, jā, ka tā ir turpina, un lūdzu par saviem darbiniekiem. Un, nu jā, tā mēs šķīrāmies.
Es teicu, lūdzu, par darbiniekiem, nu, kad tas brīdis būs arī, kad tu būsi derīgais, kurš varēs celt Dieva valstību. Lai viņš neapstājās, es par to teicu. Tā, un tad es varu pat, ir laiks vēl, es varu to pateikt, kas bija Gatim Laurim, vai tas nav to pēc tam? Jā? Var? Ne? Jā. Es, nu, gads gāja pa meleņu tādu, tur, kur meleņas augas tādiem puduriem. Un tās nebija meleņu ogas, bet tie bija tādi dimanti, tādi koši dimanti. Un viņš viņas lasīja savā grozā, viņam bija grozs. Un viņš lasīja kāds dimants un kādiem viņš pagāja garām. Un tur bija viens lielāks, sarkanīgāks. Viņš bija tā kā atsaugstumā, jo tie pārējie viņam bija kaut kur jāpieliecās un kaut kāds piepūli, lai, nu, lai viņus paņemtu. Un viņš bija tā kā pretī un Gads pielika roku un viņš viņu nenoplūca. Un likās tā, ka tajā apvidū bija tāda, kā? Nu kā tā drīkst? Un tad Gads rādīja to grozu un tajā grozā bija iekšā daudz šie dimanti, kas bija, viņi bija visi tādi, nu, viņi bija visi vienādi. Un viņi visi bija tik vienādi, ka viņi bija tā kā saķērušies jau kopā. Viņš bija kā tāds viens milzīgs dimanta paklājs. Un viņš teica, ka tas ir nozīmīgi. Nu, tā kā viņam būtiski, Gatim bija tas būtiski, lai tas paklājs būtu tāds. Un es tā kā sapratu, ka tas tā kā ir pat labi. Tas ir labi, kad ir šādi te, ka tas ir būtiski. Man patīk Laurim. Es redzēju to, ka Lauris grieza. Viņš velēnā, nu tā kā zāle, kur aug rūpīgus rāmīšus, viņš griez, meklējot dargumus. Viņš rūpīgi viņu izgriez, gatavojās un vēja vaļā, un tur dargumu nebija. Un tad Dievs tā pamācīja, ka kad tu nākamreiz, pirms tu sāc griezt, nu, ka tev ticība, tici, ka tur tas dargums ir, pirms tu sāc griezt. Un kad Lauris sāka tā darīt, ka griez vaļā un vēra vaļā, tad tur tie dargumi bija. Un viens, otrs, trešais, un kādos arī nebija. Un atkal likās tā, kāpēc, bet Dievs tā parādīja, ka, nu, tā kā, ejot iekšā tā kā mežā, ka tie dargumi pat spīdēja, viņi tur viss kaut kur bija, viņi pat spīdēja, ka viņi tur ir. Ka vienkārši vajag iet tālāk. Tā, ja, tas ir viss. Sveiki, draudze. Es arī gribu pateikties Dievam un arī vīram, ka es tiku uz nometni. Un es nolasīšu Dāvida psalmu, 103. psalmu, 2. Svētīto kungu, mana dvēsele, un neaizmirsti, ko viņš tev laba darīs. Un jā, es gribu pateikties, jā, ka man bija iespēja tikt tur, jo mājās droši, ka bija nevienkārši situācija, daudz darba un tā, bet mēs ar Kristiānu tikām, un es pateicos Dievam, ka Kristiāns sirds ir mainīta arī, un viņa ļoti gaidīja šo nometnu un gribēja uz viņu braukt, ka pirmajā gadā bija gandrīz stumšs jāstum uz svētdienas skolām, tad tagad viņa jau bija tādā pacilātā noskaņojumā jau, es nevaru sagaidīt, es gribu braukt. Un tā, un pašai sajūtas jau pirmajā dienā jau man tā likās, ka jau uz nometni aizbraucot, es biju tādā besvaru stāvoklī, un es domāju, es ticu, Dievs darīs, Dievs dos arī man, un Kaut arī es vairāk raudāju, un es nesapratu, par ko es raudu, bet es ticu, Dievs uzrādīs, par ko es raudāju, un ko viņš man mainīja, un ko viņš man ņēma nost. Un ceturtdien tā, man liekas, bija, ka man likās, ka man bija arī maza sirds operācija. Un jā, un tāda sajūta bija, ka negribējās iet no tās zāles, viss jau bija prom, tāda sajūta, ka negribējās iet prom, gribējās palikt tai zālē un pateikties Dievam, jā, un
vienā dienā, es tagad neatceros, kur tā diena bija arī, jā, es viena meitene nogāzās pie manām kājām, bet es tā kā nesapratu, bet es sapratu, ka tā nav Dieva godība, kad, nu, ka viņa tā, nu, nu, ka viņa, nu, tā kā raud un, un ne jau tā, kā, kā pat, nu, tā kā būtu patīkamais prieka raud, bet, nu, ka ir nepatīkami un, un es jau tā, nu, nedomāju, ka es tā, nu, bet, nu, ja pie manām kājām es slūkšu par viņu, nu, lai, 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 lai ko es teiktu vai neteiktu, vai, vai, nu, lai tas nes svētību, jā, un, un ticu, ka arī tas, tas, tas dziedināja arī mani, jo sanāca tā, ka, ka meitene ir zaudējusi abus vecākus, un, un, un viņa ilgi, tā kā ilgi sēdēja man, manā, manos apskāvienos, gandrīz manā klēpī, tur pie kājām, un, un es teicu, ka, ka mēs atkal esam zaudējuši dēlu, un mēs ar vīru, un, un ar, to, ar to dzīvi nebeidzas, bet tā ir labākā vieta, kur atrasties, tā ir pie Dieva, un, un lai viņi turpina, un ka viņi ir labā vietā, jā. Es pateicos, jā, Jēzus vārdā. Amen. Labdien, draudz. Es arī gribu padalīties ar liecībām. Man ir divas. Es nebiju nometnē, bet miesis, kas nebija, bet garā es biju, jo māsa parūpējās. Viņa vienmēr sūtīja man linkus. Tā kā es pateicos viņai par šīm rūpēm. Un, un es mēģināju katru reizi būt arī tajos dievkalpojumos kopā ar jums. Un, un, nu, bija tāda diena, kad bija tāds skumīgs prāts, un es noskatījos dievkalpojumu, un, un, un tā kā, tā kā tāds pacelājums uzreiz bija, es pat, un, un es pat īsti tagad nevaru pateikt, kurš tas bija, bet gāju uz balkonu, kārtot balkonu, jo tur man gurķi ir iestādīti un augu, un, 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 un es skatos, ka viņi nīkst. Un man jāsaved kārtībā, jārauj ārā un jāskatās, kas tur ir. Man bija tāda doma, tur audzināt gurķus uz balkonu. Bet nekā nesanāca, jo konstatēju, ka augsne ir bojāta. Es iestādīju vecā augsnē. Un, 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 un es ticu, ka Dieva gars, svētais gars runāja, vecā augsne, jānomaina augsne, jauna augsne ir vajadzīga. Un tā, es domāju, viņa ir izsalusi, es, nu, tur iestādīšu gurķīšu, man tur augs smuki un būs saugļi, bet es skatos, tas, tas stādiņš, viņš, viņš tajā vecā augsnē aug, jā, bet viņš ir nīkulīgs, un auglīši arī aizmetās, bet nobirst, un tā skaistā līdzība, ko, nu, es neesmu pēc būtības dārzniec, man vīrs teica, kas tu nezināji, ka vecā augsnē nestādi, es teicu, ne, es priecājos par to, ka man Dievs to atklāja. Tā kā slavu viņam par to, viss gods un slavu kungam Jēzum, par to, ka viņš mācīja šādu līdzību parādīt, kad, kad tajā vecā augsnē iemetās arī parazīti. Un tā es garīgi saredzēju, ka arī mūsos, arī manī var būt tā, ka nu, vārdā ir teikts mainieties garā, nu, sirds prātā, tā kā pār, pārmainieties un tā, un un, un sekot, sekojot svētajam, es, esiet svēti visā dzīvošanā, jo ir rakstīts, esiet svēti, jo es esmu svēts. Tā, man šī nometne bija tāda atšķirīga, nekā citas ir bijušas. Jo tad, kad es braucu uz nometni, es arī lūdzu tā, ka es varu būt par svētību kādiem cilvēkiem, ka es varu uzklausīt, es varu parunāties, es varu aizlūgt. Bet šoreiz sanāca tā, ka svētdien jau braucot uz nometnes, es tā paliku bez balss. Un tiešām no tā, ka var čukstēt un knapi, knapi kaut ko parunāt, bet pārsvarā ir jāklusē vienkārši. Un tad tas sākumā tā, tās domas tādas, bet nu, ko es te daru slavēt? Nu, es nevaru tādā veidā, kā es pieradus pagodināt Dievu, jo vienkārši skaņa ārā nenāk. Parunāties ar cilvēkiem ir ļoti, ļoti tiešām grūti, jo ir tā, nu, neērti, ka viņi jūtas neērti, ka man vienkārši,
pazūd skaņa kādā brīdī. Bet tas, ko es piedzīvoju tajā visā, ka Dievs man parādīja ļoti, ļoti, kā viņš mani mīl, jo es neatceros tādu nometni, ka tik daudz cilvēku vienkārši nāca klāt un lūdza par mani. Vienkārši tā, vai ejot ēst, vai vienkārši kaut kur, jebkur, tas nebija tikai par dievkalpojumiem, un lūdza par mani un apjautājās un piedāvāja visādas palīga līdzekļus, lai man balss atgrieztos. Un caur to man sirdī man ļoti, ļoti liels prieks. Un tas ir tā, nu, tā kā neloģiski, jo mums jau bija jāslavē. Jā, bet slavēšana bija pirmdienā paredzēts, un es ar Lānu sarunāju, lai pārliek uz trešdienu. Tādā cerībā, ka balss man būs. Bet kaut kā, ja iekšēji tāda bija tāda saprašana, nu, ka nebūs. ka vienkārši Dievs to situāciju lieto, lai mainītu arī kaut ko manī. Un man tāds liels prieks, ka es varēju piedalīties slavēšanā un slavēt viņu no sirds, pat bez dziedāšanas, jo, nu, varbūt, ka kādam tas ir tā normāli, man tas līdz šim nebija necik pierasts un, teiksim, pat varbūt maz saprotams, un tas bija kaut kas jauns man, bet Dievs tā tiešām parādīja, viņš man atgādināja arī rakstvietu no, šķiet, ka, ja es pareizi atceros, no Jāņa evaņģēlijas 13. Nodaļas, jo tur, kur Jēzus saka, viņš tos, kuri viņam no pasaulē bija, kurus viņš mīlēja, viņš parāda mīlestību līdz galam, un tur tālāk ir par to pēdējo mielest un kāju mazgāšanu, jo vienā dienā viena māsa, viņa man nāk klāt, viņa saka, ka viņa sapratusi, ka viņai man jāmazgā kājas, un tas tā nav ikdiena, un tas nav tā parasti, bet tad Dievs man atgādināja tā rakstiet, ka viņš tiem savējiem parāda savu mīlestību līdz galam, un ka neatkarīgi no tā, vai es spēju fiziski, vai es spēju, piemēram, slavēt viņu, dziedot vai vienkārši plātot muti, ja? Man nekas cits sākumā neatlik, bet ka, un neatkarīgi no tā, vai es kaut ko varu izdarīt, vai es varu par kādu aizlūgt, vai es varu kādu uzklausīt, vai es varu es, vai es varu kaut ko darīt, neatkarīgi no tā, viņš mīl bez nosacījumiem ar to savu bezgalīgo mīlestību, un tas man tik ļoti, es varbūt nevaru tā vārdos izteikt, bet tas mani tik ļoti tā satricināja kaut kur pamatos, ka tā viņa mīlestība tā tiešām ir bez mēra, un mēs nevaram nopelnīt ne viņa mīlestību, ne viņa žēlestību ar darbiem vai darot kaut kādas lietas ikdienā vai kalpojot pat tajā aicinājumā, kur viņš mūs ir aicinājis, pat ja mēs kādā brīdī esam nespējīgi kaut ko darīt, viņa žēlestība un mīlestība nemainās. Tā ka paldies jums arī ikvienam, kurš caur ko Dievs man parādīja to viņa mīlestību, jo tas bija tā, tā ļoti īpaši un pārdabiski. Paldies. Es ātri, es gribu padot Dievam godu par to, ko viņš ir darījis. Sākās jau ar to, ka arī mūsu ģimenei bija tāda šķēršļa, kad nu, tā doma bija tāda, ka mēs šogad nebrauksim. Un es jau vīram teicu, ka nu, man mājās mazais, es varu arī palikt. Nu tā, saprotami. Un, kad es varu nebraukt, bet nu, par cik vīram bus, un bija arī kāds mans no šejienes jāved, un tā es saku, tu var braukt viens pats, es palikšu ar bērniem mājās. Un tad tā diskusija izvērtās, kad bērni gribēja, un kādam īri jāredz, un kādam svētdienas skolā gribās būt, un es saku, nu labi, nu jūs brauciet, es palikšu ar mazo. Un vīrs tā strikti, ja brauc viss, tad brauc viss, ja nebrauc, tad nebrauc neviens, un es sapratu, nu jābrauc. Un tā, un arī finansiāli viss nu, tā atrisinājās, un paldies Dievam, ka Dievs tā sakārtoja, ka mēs varējām būt nometnē. Esot nometnē, es mazliet jau tā nu, bija, tā, ka tā, es pat neteikšu, ka es šogad tā ļoti satraucos kā citus gadus, tā man tēma vienmēr ir bijuši bērni, un satraukums vai bērni visu dzird, un tā, un es kaut kā vienmēr sevi tā nolieku malā, kad es tā, es pat nezinu, droši vien kaut kāda nepareiza kontrola tā ir.
Bet šogad es tiešām pateicos Dievam, manī bija tāds miers. Es to nometni baudīju, un es pēc tam tik tā sapratu, nu, kad laikam tā Dieva godība, tā viņa klātbūtne man tādu mieru deva. Es pat pati nebiju visos dievkalpojumos, tāpēc, ka kādreiz mazā, nu, vakarā viņai nāk miegs, nu, loģiski, es eju uz istabiņu, mēs ejam gulēt, jā, un es uz tā dievkalpojumu, nu, netiek, es viņu klausos vai tiešraidē, vai kā, bet man bija tāds miers visu to nometnes laiku. Nu tā, ka tas tā, man liekas, nu man neraksturīgi bija. Nu tā, ka tas man tāds liels prieks bija. Un trešais, ko es gribēju nodot komplimentu draudzei, man nāca nu, klāt un teica, ka nu, priecējās par Kuldīgas draudzi, ka viņa darbojās dāvanās, ka mēs esam ļoti draudzīgi nu, savā starpā. Un, nu jā, tā, tāds, nu, tāds komplements bija draudzē. Tā, paldies. Paldies vecākiem, ka es varēju šogad uz nometni aizbraukt. Man ir divas liecības. Mums pirmdien mēs braucām nu, uz veikalu, jo mums vajadzēja kaut ko nopirkt un tā. Un mēs vakarā bijām ļoti, ļoti vēlas, jo es nebiju uz visu dievkalpojumu, bet es paspēju uz tā kā pašu vakaru. Un man visu dienu bija tāds tā kā slīdz garīgais, man visu laiku bija jāstāv kājās, man kājas jau sāpēja. Un tad, kad es ienācu tā kā tajā teltī, es pilnīgi tā kā ienākot uzreiz arī jūs tādu svētāk ar klātbūtni, ka tā visu tādu, nu, kā es vairs nesāpu un var slavēt, jā. Un otrā liecība bija par trešdienu. Tie jaunieši, kas bija trešdienu vakar dievkalpojumā, jau zina, ka pilnīgi visi raudāja. Un pašā sākumā man bija tāds tā kā, es tur tupēju un es lūdzu mēlēs. Es tā prasu svētām grāmatā, tā kā, nu, Jēzum, kāpēc es neraudu, tā kā es gribu raudāt, man pilnīgi tā kā ir uz malas, bet es nevaru. Un es tā sajūtu, tā kā, vienkārši sāc runāt ar Jēzus, tā kā, nu, jautā jautājumus un tā, un es sāku, un es pat nebiju pirmā teikuma pusē, kad es vienkārši jūtu, kā man asaras birsi, tā kā vienkārši tā kā upi, nu, es nevaru arī beigt. Un, jā, un tad es tā kā lūdzu, nu, prasīju dažādas jautājumus un runāju. Un es tā, nu, turpinu lūgt mēlēs, un es pie sevis tā domāju, kaut kāds atnāk tā kā par mani aizlūgt. Un es redzu polsā, ka tā paiet vienreiz gar mani, vēl vienreiz, un tad viņš beidzot tā paņem apsēžās, un viņš sāk lūgt, un es vienkārši sāku raudāt no priekta. Es nekad nebiju raudājusi no priekta, un, jo viņš gandrīz uz visiem, tā kā pilnīgi uz visiem jautājumiem, ko es Jēzum uzdevu atbildēju, tā kā slavu Dievam par to. Tā, braucot uz nometni, tā, es vienmēr tā cenšos tā saprast, nu, ko es tā sagaidu, kāda ir tā mana sagaidīšana. Un, un tā viena sagaidīšana man bija, lai kalpojot citiem, es pat netiek atmesta. Un, un tas ir par sirdi, par to, kas, kā, kāda ir tā ikdiena. Es jau nav runa par to, ka es necenšos vai kādas lietas nedaru vai, vai kaut ko daru tā. Nu jā, bet par to, ka es meklēju Dievu, lai viņš rāda pie manis, kas ir tas, kāpēc reizēm nu, es nejūtos tā, nu, tā kā būtu jājūtās vai negribas to, ko vajadzētu gribēt. Un tad tā, es ticu, ka Dievs tā uzrunāja, ka katrā tādā reizē, tad, kad kaut kur tiek nu, runāts par viņu, tad, kad kaut kas tiek nu, sludināts vai apliecināts, un tad, kad no tām savām domām, ja tā var izstāties kā galvu, paceļ uz augšu un pievērš tam vārdam, kas tiek runāts. Nevis vienkārši ir tā vietā, bet ieklausās tajā, ko, kas tiek teikts par Dievu, tas ir kā ūdens, kas mazgā. Un to es tā šodien arī pārbaudu, ir kādas lietas, kur dēļas tā, nu, nu, nav tā ļoti priecīgi. Un tad, kad es tā ieklausījos tajā, ko tad, kad atnāču šeit un runāja, kad tajā brīdī, kā raisās prieks un tās domas, kas grib turēt gūstā, viņām ir jāatkāpjas Dievu vārdu priekšā. Un tas ir tā, nu, tie, tas šķiet varbūt, ka tie ir tikai tādi vārdi, bet tas garīgajā pasaulē tā arī strādā. Ja ir teikts, ka notiek tā mazgāšana ar vārdu, tad tas reāli arī notiek, tad, kad mēs ieklausamies tajā, kas tiek runāts. Un tā nākamā lieta ir, kas parasti ir, kad es braucu uz nometni, man tā vēlme ir, nu, kas varētu dot, ka es varētu būt tas, kas esmu tas svētīgais, kurš dod. Un es ticu, ka tāda iespēja arī bija, un sanāca ar diezgan daudziem cilvēkiem tā parunāt, un šodien mājās tā lūdzot, prasot Dievu, un es tā, nu, mēs, nu,
nu, kādu liecību var dot par to, kur es nezinu rezultātu. Jo ir lietas, kuras es saprotu, kuras es saku, ir, kad es saprotu, kad es aizlūdzu, un ir, kad, es, kad pie manis pienāk un es aizlūdzu. Un tā pirmā lieta, ko es ticu, ko Dievs tā teica, ka viņš teica, ka, ka viņam godu dod paklausība. Un reizēm liekas, ka nu, vismaz man tā šķiet, ka kamēr nav rezultāts, tikmēr nav pat iespēja, nu, īsti iespēja tā godu dot Dievam. Bet tas, ko es ticu, ko viņš man teica, ir, ka goda došana Dievam nav tikai tas brīdis, kad, tev, kad tu esi priekšā, vai tev ir mikrofons, vai, vai ir kāds pulks, kurš tevī klausās, bet ka tas ir tas brīdis, kuru viņš redz, kurā es paklausot viņam, viņu pagodinu un eju izdarīt to, nu, ko viņš sagaida, ka es darīšu, vai, kā saka, atraisīt vārdu, vai ko saņem to, to pasaka, vai vienkārši paklausībā, nu, nu, lūdz par, par kādiem cilvēkiem. Tā bija tāda viena lieta, ko es ticu, ko Dievs tā teica. Un, un, un otra viņš šajā teica, ka, ka tas gods, godu dot viņam jau sanāk vairāk kārt pat pie vienas un tās pašas situācijas, kur, kur, jo Dievs ir tas, kurš parūpējis par rezultātu, kā tas, kurš audzē. Un tad jau tā ir atkal cita veida liecība, un varbūt pat no citas mutes, bet tas darītājs, kurš paklausībā dara, tas arī viņu pagodina. Un, un, un tad kādā dienā mums, mums sanāca ar, ar Vitu, es, nu, jā, par kādu sievi, pie, būt ar kādu sievieti, un, un, un tā tāda, nu, jā, tāda liecība, ka viņa teica, ka viņai draudzē, nu, mācītājs ir vīrietis, un viņa bija kā ilgojusies, ka viņai būtu iespēja kādai sievietei uzticēt, nu, tas, to, nu, ar ko viņa cīnās, to, kas ir grēks, to, kas nav labi dzīvē, un, un, un es ticu, ka Dievs tā sakārto, es nezinu to sākumu, kā, kā Vita sāka ar viņu runāt, bet, bet es noteikti redzēju, ir tāda Dieva darbu, jo pēc tam arī tā sieviete pienāca pie manis un teica, nu, ka viņai ir, ka ir, ir citādāk. Un, un, un tad tā, tā, nu jā, tā, tā viena lieta, ko es droši vien varu liecināt un ko vajag, ir arī par to, ka, nu, ko Dievs tā dara, nu, tajā, tajā daļā, kas ir, nu, tā neredzamā daļa, kas ir tas, nu, kas, kas, kas garā notiek. Man tā, es parasti no rītiem, tad, kad rīta lūkšanas ir, es tā domāju, nu, ko Dievs tu šai dienā darīs, nu, kas ir tas, ko tu esi sagatavojis, un katrā reizē tā vieta ir citādāk sagatavota. Un es tā skaidri atceros to pirmo rītu, ka, ka nāca, nu, balti tēli, un viņi veidoja, kā tādu cepli. Viņa lika kā no tādiem ķieģeļiem un, un veidoja tādu vietu, kas ir tā kā, kas spēj noturēt to, ko, ko Dievs dod, nu kā kāpināt tā temperatūru. Un tad, kad par cilvēkiem lūdzu, man šķiet tas bija vakarā, kad, tad, kad tie kalpotāji gari apstaigāja cilvēkus, tā interesantā lieta bija, ka viņi stāvēja cilvēkam blakus, par kuru lūdza vai kurš bija nostājies pats, lai lūgtu, nu tā, un ka viņi lika tai tumsai caur to, ka tas cilvēks meklē Dievu, iet prom, bet paņemt līdzi arī to, ko tā tumsa, nu, ja, ja to var, nu, ļaunais gars, ko viņš ir kā iedevis tam cilvēkam, ka viņam lika aizvākties ar visām mantām, ar visām, nu, ar visām tā, arī tādām sīkām lietām. Un vienā tādā reizē viņus veda cauri kā tādā kauna gājienā. Ja tā var iedomāties, ka, nu, ja, vārdā jau var teikt, ka, ka Jēzus jau atklāt kaunā licis ir, lika, nu, lika vēl, nu, viņa, nu, jā, vēlnu un, un iznīcinot to parādu rakstu, kas ir vērsts pret mums. Un, un, un tas, nu, Dievs tā kā rādīja, ka mums viņa klātbūtnē mēs varam piedzīvot un redzēt to, ka kaunā paliekam nevis mēs, kas ir, nu, tā kā savažot kādos brīžos, bet tad, kad mēs, mēs saņemam brīvību vai meklējam pēc tās, ka viņš tev, nu, rādīja, ka, ka atkal tas kauna gājiens tam, kas iepriekš mūs varēja uzvarēt, ka viņam tiek, nu, kā tāda parādi tiek izvesti cauri, un, un, un tad vēl tā skatoties, nu, ko es tā gribēju iedrošināt attiecībā uz slavēšanu, tad, kad skatās uz cilvēkiem, kur slavē, vai, piemēram, tie, kas ir uz skatuves, ka ļoti labi, ka sanāk skaisti, un, un ka cilvēks ir mācīts vai izglītots, vai, vai viņš ir talantīgs, bet cik ļoti var redzēt, vai cilvēks ikdienā staigā ar Dievu, vai viņš meklē Dievu, tas ir pirmais un galvenais, kas ir tas, kas, nu, kā,
nu, ja tā var teikt, nu, tāda godība, ka nāk, ka ir daudz vieglāk, ka daudz vairāk ir, ka nāk dažāda veida eņģeļi, daudz, kas daudz ātrāk notiek, ir tāda, nu, pilnīgi cita, ka, nu, kā citi saka, atmosfēra, ka tas tik ļoti ir saistīts ar to, kā cilvēki dzīvo ikdienā, un tur nav ne talantiem, ne balsi, ne tādām kaut kādām, nu, tādām izpausmēm, tāda nozīme kā tā ikdienai. Un to ļoti varēja redzēt. Bet tā lielā, nu, kā lieta, ko Dievs ļāva tā, nu, tajā visā redzēt, ka pat tad, ja ir kādi, kuriem ikdiena ir tāda sarežģītāka, kur iemesli, es nezinu, kāda iemesla dēļ, tā staigāšana Dieva nav tāda, ka Dievs atbild mums, kas esam zālē, nu, kas arī slavē, ka viņš atbild uz to, par ko mēs ticam, ka viņš atbild uz to, nu, ko mēs sagaidam. Viņš pats izsūta un pats, nu, eņģeļus nākt pie mums, nu, tas kalpotāja gars. Viņš ir tas, kurš apstaigā. Pat tad, ja šķiet, ka kaut kas ir ne tā, mēs vienmēr meklējot Dievu no viņa varam saņemt. Un tā vēl viena lieta, ko Dievs tā rādi, nav tā, ka es to nezināju, bet viņš tā atgādināja, ka viņš darbojas divos veidos. Viens ir tas, ka ir jau sagatavotas lietas, pirms tās notiek. Piemēram, ir kāds eņģelis jau atnācis, ir jau kaut kas nolikts, ir kaut kas sakārtots, ir kaut kas izveidots, paredzēts, kāds gaida. Bet otrs ir tas, ka tas notiek tāpēc, ka mēs sagaidam, ka mēs prasam un ka mēs lūdzam. Un šīs visas lietas tik ļoti spilgti varēja redzēt dievkalpojumos, jo bija kaut kas, nu, kā es teicu, ka es no rīta jau skatos, nu, kas tur varētu būt un kas būs, kā tā vienā reizē tas no ārzemēm vīrietis, kas bija atbraucis arī, kā viņš ieradās tā virs nometnes, sāka lidot tāds kā ar tādiem vairākiem spārniem. Es viņu sauku par eņģeli, es tā neiedziņos viņos, bet uzreiz ir kaut kas cits, tātad kaut kas cits mums tiek paredzēts. Bet vēl ir kādas lietas, kas ir kā atbildot uz to, pēc kā mēs lūdzam. Piemēram, tajā reizē, kad Andrejs teica par prieku, tad jau pirms tam jau iznāca kādi kalpotāji gari, baltos tērpos, un jau nolika kā tādus traukus. Un tad, kad viņš teica to vārdu par to, par prieku, tad bija nāca nākamie, kuri tais traukos ielika vēl kādus. Un vienmēr ir iespēja ļauties dvēselē vai meklēt pēc tā, ko dod gars, un varēja ņemt un dzert no tiem traukiem. Tāpat arī kādā reizē tādas upas tika izveidotas. Un tad arī interesanti, es to tā dalos, jo es to tā redzu, jo kādā reizē kā tāda upe izveidota, un tie baltie tēli kā pievadīja pie mums tās straumes, pie tā kā raka un veidoja tos kanālus, un tad, kad bija slavēšana un slavēšana mēlēs, un kā no tiem ūdeņiem plūd uz mums, un kā mēs varējām saņemt, un pēc tam, kad sākās nākamā dziesma, it kā par to pašu tēmu tā, visu paņēma prom. Un ne jau tas, kurš vadīja vai slavēja, izdarīja kaut ko nepareizi, bet cik tādai, nu, ka ir lietas, kuras ir sagatavotas un kuras var saņemt tur, tai brīdī, tāpēc, ka Dievs to tā ir, nu, tā paredzējis, un ka mēs atsaucamies tam, ko viņš ir, nu, ko viņš ir paredzējis. Un tad atkal ir kādi citi posmi, tāpat, ko varēja redzēt tādos dievkalpumos, kas stāv blakus, nu, mums tie kalpotāji gāri, tie baltie, un viņi gaida, kad mēs kaut ko atdosim, kad mēs, nu, tā kā dzirdot vārdu, atbildam uz vārdu ar to, ko mēs no savas sirds, nu, kā, nu, atdodam Dievam, no kā mēs atsakamies, par ko mēs lūdzam, kā viņi kā tādi, kuri nāk, un viņi paņem un ved, nu, aiznes to prom. Tāpat vienmēr ir kādi bija, kuri sargā. Tad, kad sākās lūkšanas, tad arī tādi, kuri to visu slauka prom. Tad tāpat slavēšanā, cik bieži vien viņi paši, nu, viņi kā tā dejo. Ir tādi atsevišķi, kuri nāk un kuri dejo. Un viņi ir arī kā karogus paceļ. Bet tad, kad mēs tajā iesaistamies, piemēram, ceļot karogus, viņu karogi mainās, un arī mūsu karogiem fiziskajiem mainās izskats. Nu, tam varbūt, nu, tad turbūt jāiedzinās vairāk, ko kurā brīdī tas nozīmē, un tur uz vietas to jau arī var tā saprast un pateikt, bet tikai tā, cik daudz, cik liela nozīme ir tā ļauties tam, kas, nu, uz ko Dievs pamudina tādā ticībā uz viņu, jo viņš uz to atbild. Un tāda vēl viena lieta, ko es tā gribēju teikt, kas, nu,
Dievs tā teica, ka tad, kad mēs tā lūdzam, nu, es par sevi prasīju, jo, kā jau es teicu, nu, ka ir jau tā lieta, ka tu aizlūdz, bet tu jau nevar zināt, nu, vai tas deva kaut ko un kā tas vispār ir. Un kad Dievs teica, ka viņš tā, tajā rakstvietā, kur ir otrajā Timotejam, ir par to, tur ir par neticīgiem vairāk, bet šeit, jā, tā vieta, ko viņš norādīja, bija atraisīdamies no vēlna valga, ar ko ties sagūstīti, lai darītu viņa gribu. Un viņš teica, ka tad, kad mēs lūdzam par cilvēkiem, ka tas ir, ka tam ir ļoti liela nozīme, jo nav jau runa, ka viņi ir neticīgi vai viņi ir apsēsti vai kādā veidā tā paverdzināti, ka ir atklāti redzamas problēmas, bet ir tādi vēlna valgi, kuros cilvēki ir iepīti dažādu izvēļu un iemeslu dēļ, no kuriem mēs varam atraisīt tad, kad mēs lūdzam. Un mums sanāca vienā vakarā tā vairāk lūgt par cilvēkiem un kā mani tas iepriecina. Redzēt, tā sajūsmina, jā, sajūsmina. Redzēt, ka katrā tajā reizē Dievs darbojas. Pirmkārt, viņš pirms tam jau sagato, kas tur plūst un kas tiek dots un kā un cik tas dažādos veidos būs. Bet tas tā otra daļa ir par to, ka katram cilvēkam personīgi, kurš nāk, ir kaut kas cits. Dievs kaut ko citu dod, viņš kā, viņš zina visdziļākās lietas un tās vajadzības, un viena tāda sieviete pienāca un atklāti teica, kāds ir viņai grēks. Un tad, kad tu dzirdi, ka cilvēks dzīvo grēkā un viņš tā kā saprot, bet nesaprot un negrib saprast un grib tajā palikt un meklē to vienu, pie kā pieķerties, lai pasaktu, jā, tu vari turpināt grēkot un klausies un tu klausies un tā šķiet, ka varētu nu celties dusmas par to, nu kā tu vari nesaprast, tu nāc uz draudzi regulāri, tu esi tas, kurš lasa vārdu, bet vienalga tu gribi to grēku, tu tajā, tu visu to dari, bet nu tā kā, un vēl meklē, lai kāds pasaka, jā, turpini tā. Un tas būtu tā cilvēciski, bet cik Dievam ir ļoti liela tā mīlestība un žēlastība, nu es par šo vienu konkrēto gadījumu, tā bija daudziem un atšķirīgas tās lietas, un liekas, nu ko tu vari pateikt, tu pasaki patiesību, tā stingri un skaidri, bet tad lūdzot tā, tā arī ir, ka Dievs saka, ka viņš viņu tik ļoti, ļoti mīl. Un tad, kad to tā saprot un no tādas sirds lūdz par šo te cilvēku, ko liekas, ka viņš ir, tad ir pilnīgi citādāk. Un atkal, mēs jau nezinām rezultātu, es ļoti ceru, ka viņa mainīs tās savas domas un atteiksies no tā, ko viņa dara. Bet tas, ka Dievs turpina mīlēt par tos, kas tā atklāti dara aplams lietas, tas tā viņš ļāva piedzīvot atkal un atkal. Un bija arī kāda cilvēka, kur nāca atpakaļ un teica kādas lietas. Un tā ir vēl viena lieta, ko es ticu, ko Dievs man tā mācīja, ka paskatoties uz cilvēku ir viegli ar tādiem, kuri tie tā kā pačubinās un tādu mīļu un apķera un tā parunā. Ir ar tādiem viegli, bet ja pretī ir cilvēks, kurim ir tāds stingrs raksturs, viņš varbūt pat nesen ir atgriezies. Ka viņam ir tāda, ko var teikt, tāda daba, es pat nezinu, kā to pateikt, ir cilvēki, ar kuriem nav tik vienkārši, un kur pat var kaitināt ar to savu tādu tiešumu un apņēmību, un liekas, ka ko tu tādam vari pateikt, nav jau man jāsaka, bet viņš jau nāk pie mums, viņš nāk pie mums, lai kādas lietas saprast un aizlūgt, ka tāds pēc tam nāk atpakaļ un saka, ka viņš ir sapratis, un ka viņa dzīve, vēl jau dzīve būs, bet ka jau no tās dienas ir mainījies tā, kā viņš lūdz, un viņš ir sapratis, un tu redzi, ka viņš grib paklausīt, tad liekas, to var izdarīt Dievs, jo pie tāda rakstura jau cilvēku vārdu bieži vien ir bezspēcīgi. Jā, Dievs darīja savu darbu. Sveiki, draudz, es arī biju nomenē, un vienu jauniešu vakaru Kristaps runāja par tādām važām, ko mēs vajadzētu tā kā atbrīvot un dot Dievam. Un viņš nolik tādu koka krustu priekšā skatos, un viņš aicināja paņemt lapiņu un uzrakstīt tās varš un pielīmēt pie krusta. Un es uzrakstīju, un sākā slavēšana, un viņš paņēma visu tās lapiņas un iela kastē. Un mēs beidzām slavēšanu, un viņš paņēma to kasti, un mēs visi izgājām ārā, mēs aizdedinājām to kasti. Un nākamajā dienā es jūtos brīvi no tām lietām, ko es uzrakstīju. Ko es uzrakstīju tam lapiņām. Tā kā, jā, slavu Dievu.
Nu, redz, paldies. Mēs te arī tūlīt beigsim ar liecībām. Es vēl izmantošu savu iespēju un nofinišēšu, jo man arī kādas liecības līdzīgi kā jau mēs dzirdējām. Un man bija ļoti liels prieks, ka es varēju būt klāt, kad Jēzus Kristīs svētajā garā. Es par cik es jau teicu, tā klātbūt un viņa šajā reizē un šajā laikā un joprojām ir atšķirīgi nekā ir iepriekš, tad man bija pavisam jau savādāk. Nu, mēs zinām no rakstiem, kas mums būtu tā kā jādara. Nu, ja mēs ļauni būdam, zinām dot saviem bērniem labas dāvanas, cik gan vairāk Dievs dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Tātad ir labi, ka mēs lūdzam un prasam pēc svētā gara, lai kā mums liktos, kāpēc lai es lūgtu, ja viņš taču dod. Bet rakstos tā var rakstīts, un tā no vietas, no rakstīts uz rakstu, mēs varētu palikt. Bet šajā gadījumā bija tik vien vēl vienkāršāk, jo es varēju teikt, Jēzu, es jau zinu, ka tu esi, es zinu jau. Nu, es ar tādu apziņu, ka tu esi, ka man nekas vairs viņam nav jāsaka. Es varēju būt klāt tur, un man bija prieks, kad vairāk cilvēki arī saņēma svētā gara kristības un vienkārši zinot, ka Jēzus tepat ir, un viņš tepat arī to izdarīja. Tik vien forši bija būt arī tā klāt, un tad bija kāda situācija, kur mēs ar Ivetiņu arī kopā lūdzām par cilvēkiem, un pienāca viena sieviete, un viņa saka, pirms 3 gadiem es biju nometnē, un tu aizlūdzi par mani, un skaidroji mēles. Un tas, ko tu paskaidroji mēlēs, bija vārds vārdā tas, ko es biju redzējusi, vai kā sapnis, vai kā redzēju, un vienkārši vārds vārdā par auglību, par vārpām, par kaut kādām šādām lietām. Un viņa saka, es atbraucu mājās, un es paliku stāvoklī, un man piedzima bērns, un reku, viņš izskrēja 2 gadus vecs, nu patās no zāles pa zāles durvīm. Viņš saka, viss piepildījās tā, kā gars bija lūdzis, un vēlreiz viņa apliecinājis, un tas bija man ļoti liels tāds iepriecinājums par to, kā Dievs pagodinājis un izdarīja to, ko viņš bija pateicis pirms 3 gadiem, piemēram. Un tad vēl bija kāds cilvēks, kurš pienāca ļoti noskums, tāds nospiests, un mēs sākām lūgt, un tā it kā viņa nesto savu vajadzību priekšā. Un sākās kādā brīdī atbrīvošana, tur bija tā, kad vajadzēja iet pēc lupatām vai pēc kaut kā cita, lai palīdzētu šim cilvēkam, nu, lai arī savākt, kas būtu jāsavāc. Un lai nu kā tur brītiņš bija, līdz viņi tika atbrīvot no kādiem ļauniem gariem. Un lielam viss bija tā labi, viņa atguva mieru, bet nu, bija pamudinājums tā, kā arī jau mēs minējām, lai Dievs varētu dot viņai prieku. Aizlūdzām, lai Dievs viņai dot prieku. Nekas tajā brīdī nemainās, un arī mēs arī negaidījām, ja godīgi. Mēs vienkārši sapratām, ko vajadzētu aizlūgt par prieku. Bet tad, kad mēs viņu samīļojām un viņu gribēja iet projām, tad tā samīļošanās ievilkās uz minūti, nu varbūt 2, nu varbūt, viņi saka vairāk, nu varbūt 3. Un tajā laikā, tajā brīdī, kad mēs tā vienkārši samīļojāmies, viņi sāka smieties. Es nebiju nekad piedzīvojis tā, ka cilvēks blakus esot, es blakus esot. Ka parādās tāda lieta, un viņa tā sāk smieties, ka viņi saka, es vairs nevaru nostāvēt. Viņi saka, es drīkstu apsēsties te pat vienkārši, jo es nekur nevaru paiet. Viņi apsēdās un viņi smējās. Un es nu, neko tur nevaru izdarīt. Mēs turpinam lūgt par citiem cilvēkiem, un viņi tik smējās un smējās. Un bija kāds pamudinājums viņai pateikt, kamēr es lūdzot arī par citiem cilvēkiem, arī Ivetiņu lūdz, un tad ir kāds brīdis, kad ir pauzīt, kad jāpieiet viņai klāt un jāpasaka, lai viņa to, ko Dievs viņai darīja, ko Dievs izdarīja šajā brīdī, ka viņai ir jāiet liecināt, jo viena no tām lietām bija, ka viņa nevar pieiet pie cilvēkiem. Es saku, un izeju un izdara to un pastāsti kādam. Viņa saka, kamēr es šeit smejos sēžot, es sapratu, ka man tas ir jāizdara. Un tā kā vēl tas bija tāds apliecinājums iedrošinājums viņai, ka viņai tas ir jāizdara. Un tā arī bija, viņa tad arī izgāja un esot pastāstījusi un bija ļoti priecīgi. Mēs vēl redzējām nākamās dienas viņu dejoju, viņu mierā man pūlī uz riņķi vēl kopā ar visiem. No tā, ka viņam bija tāds, kurš pats par sevi un ne ar vienu cilvēku. Viņi saka, viņi nevar ne paraudāt, ne pasmieties. Viņi saka, viņi asara nav. Tur, kamēr viņi bija, viņas lauci asaras tikai tā. Tā kā slāvu Dievam. Jā, tas ir tas, ko es domāju, mēs pārējās liecības noteikti saglabājam. Nākamā svētdiena vai citās iespējās vēl liecināsim, ko Dievs darīja gan nometnē, gan arī ne nometnē.